Labdien! Pirmā pērle, kur cilvēks var sevi iemantot, ir viņš pats. Tā ir teicis Latvijas literatūras romantiķis Jānis Poruks. Un ar šiem vārdiem iesākas arī mūsu šīs dienas apskatāmais zinātniskais materiāls – vārdā kalendārs. Es esmu Valdis Melders, mēs atrodamies tādā improvizētā Latvijas Nacionālās bibliotēkas izstāžu zāles studijā. Jūs Facebook tiešraidē mūsu šīs dienas viesi 12 izcili Latvijas zinātnieki jau ir pieslēgušies un gaida mūsu Zoomā, jo ar viņiem mums šodien būs iespēja iepazīties tuvāk un arī padiskutēt. Varbūt negluži vienmēr par zinātniskām tēmām, bet arī jums būs iespēja piedalīties. Pēc brīža izstāstīšu kādā veidā. 2022. Gada kalendārs zinātne Latvijai. Šajā šīs dienas ievadā mēs iepazīsimies tuvāk ar cilvēkiem, kuriem ļoti labi pazīstam ir atklājuma sajūta. Ja runājam par pērlēm, kuras minēja Jānis Poruks, viņa laikā pērles vēl tika meklētas dabā. No 10 000 pērleņu gliemežnīcām viena bija pilna. Līdz ar to nācās nogalināt ļoti daudz, kamēr tu pie tās pērles tiec. Mūsdienās, pasarg Dievs, nekā tāda vairs nenotiek, viss notiek stingri kontrolētos laboratorijas apstākļos. Tieši šādos apstākļos mēs šodien arī strādāsim. Stingri kontrolēti un absolūti zinātniski. Tātad tie vārdi, kurus parasti varētu iztēloties, kad zinātnieks kaut ko atklāja vai zinātniece, ir eureka, oho, opā, Patiesībā runā, ka visbiežāk, tas izklausoties zinātnieku izpildījumā šādi. Tas gan ir jocīgi. Lūk, tas ir mirklis, kad zinātnieks saprot, ka viņš ir atklājis ko neparastu. Jautājums, kas tad ir mūsu pērles? Un no kādām jomām tās nāk? Jo, piemēram, jūsu mīļākie kalendāri. Paskatieties, kas jums ir apkārt. Kalendāros var redzēt dizaina priekšmetus. Manā gadījumā man ir motocikla kalendārs. Skaisti ceļi, dabas, skati, koki, mājas, arhitektūra, kas nekuram. Bet pirms tā visa, kāds zinātnieks, ir veicis kādu atklājumu, balstoties uz kuru, tas viss ir radīts vai iekārtots dabā. Pērļu zvejnieku vidū šogad pārstāvēts ir gan ceļu būvniecība, literatūra zinātne, fizioterapija un matemātika, gan ergonomika un etnogrāfija. Un zinātnes kalendāru mēs vērsim kopā, tad jūs attālināt, un mēs šeit klātienē. Šis kalendārs, lūk, izskatās šādi, un mēs katru mēnesi kopīgi apskatīsim atsevišķi. Zinātnes politikas mērķis. Kas tad ir zinātnes politikas mērķis? Latvijā tas ir sekmēt gudras, tehnoloģiski attīstītas un inovatīvas sabiedrības attīstību Latvijā. Tā mēs varam lasīt atbildīgās izglītības un zinātnes ministrijas mājaslapām. Turpat rakstīts attīstīt izcilu un starptautisku atzītu pētniecību, paaugstināt inovāciju kapacitāti, veicināt starptautisku sadarbību un vienlaikus stimulēt tautsaimniecību, transformēties jaunu risinājumu, efektīvāku resursu izmantošanas un augstākas pievienotās vērtības produktu un pakalpojumu radīšanas virzienā. Visi šie virzieni un attīstības prioritātes ir pārstāvētas mūsu 2022. Gada kalendārā Zinātne Latvijai. Bet pirms mēs veram vaļā kalendāru un pirms jūs varat sākt piedalīties arī ar savu ekspertīzi mūsu pasākumā, es aicināšu ceļa vārdus teikt Izglītības un zinātnes ministri Anita Muižniece. Labdien! Man ir liels prieks, ka jau 5. Gadu ir tapis kalendārs un izstāde, kas atgādina par Latvijas zinātnes panākumiem. Šie atklāšanas svētki ir lielisks veids, kā iesākt gadu. Runājot par šo projektu, noteikti būtu izceļamas 12 personības, ar kurām var iepazīties gan izstādē, gan arī pašā kalendārā. Un tie ir ne tikai pētnieki, kuri piedalās Eiropas nozīmīgāko zinātnes izaicinājumu un misiju realizācijā, tie nav tikai izgudrotāji, kas Latvijā palīdz veidot pievienotās vērtības ekonomiku un palielina mūsu konkurētspēju. Tie nav tikai zinātnieki, kuri sekmē gudras, tehnoloģiski attīstītas un inovatīvas sabiedrības attīstību Latvijā vai pasniedzēji, kuri audzina jauno pētnieku paaudzi. Bet tie ir arī atraktīvi un iedvesmojoši cilvēki, kuri ikdienā tiekas ar skolēniem, motivējot viņus un laužot stereotipus par zinātni. Man pašai bija interesanti ne tikai noskatīties visus video, tā tuvāk iepazīstot katru no mūsu 12 varoņiem un uzzināt, kā sācies viņu ceļš zinātnē,
bet arī ielūkoties zinātnes kalendāra tapšanas aizkadru video. Es aicinu ikvienu interesentu apmeklēt izstādi, kas Latvijas Nacionālajā bibliotekā būs skatāma līdz 29. janvārim. Un noteikti ņemiet līdzi arī jauno paaudzi, jo mūsu zinātnieku stāsti ir patiešām motivējoši un interesanti. Paldies projektu veidotājiem un, protams, paldies mūsu 12 varoņiem. Ļoti ceru, ka šis projekts turpināsies vēl daudzus, jo daudzus gadus. Paldies, ministres kundze! Pēc īsa mirklīša es atklāšu mēnesi janvāri un mūsu janvāra zinātnieku. Bet pirms tam, kādā veidā mēs sadarbosimies? Jums būs iespēja arī piedalīties ar savu viedokli vai saviem uzskatiem nelielā balsošanā, tāpēc vajadzēs izmantot kādu mobilo ietaisi, kurai ir pieejams internets. Un internetā jāsameklē ir Slido. Tad raksta sli.do, var pārlūkā rakstīt vai meklētājā rakstam sli.do. Un šeit ir kods, kas ir jāievada. Turpat ievadiet lūdzu arī savu segvārdu, lai var darboties tālāk. Segvārds gan mums nebūs nepieciešams, nav uzvarētāji vai zaudētāji, mēs vienkārši gribam nomērīt vidējo temperatūru mūsu skatītāju vidū par kādu ļoti konkrētu jautājumu. Un tas ir jautājums par īpašībām, kuras nepieciešams zinātniekiem. Mūsu kalendāra varoņi uz šo jautājumu ir atbildējuši. Mums ir iespēja izvēlēties no 6 īpašībām, kas tika nosauktas – mērķtiecība, zinātkāre, komunikācijas spējas, radošums, precizitāte un pacietība. Tātad 6 īpašības. Dodamies uz sli.do un ievadām kodu 275381, ierakstam kādu savu segvārdu un balsojam. Jūsu uzdevums ir atlasīt 3 galvenās. Jūs, prāt, zinātniekam visnozīmīgākās rakstura īpašības. Tātad atzīmējam 3. Un kādā brīdī mūsu atklāšanas ceremonijas laikā mēs paskatīsimies, kā tad izskatās jūsu skatījums uz šīm 6 īpašībām un kā izskatās mūsu šīsdienas kalendāra varoņu skatījums uz 6 īpašībām, kas vissvarīgākās ir zinātniekam. Rezultātus tad apkoposim nedaudz vēlāk, bet balsojam. Slido kods visu laiku būs pieejams uz ekrāna, varat pieslēgties arī vēlāk, ja nāks padomāt. Un pēc tam salīdzināsim, kā to redzat jūs un kā to redz mūsu varoņu zinātnieki. Un šīs dienas galvenā sadaļa – kalendāra atvēršana. Mums šeit studijā ir 12 zinātnieku foto. Jūs redzat viņus visus un tieši šādā veidā, sākot ar janvāri, dodoties tālāk februāri, mārtu, aprīli, līdz pat decembrim mēs iepazīsimies ar katru no viņiem, ar nelielu īsu uzrunu un pēc tam arī, ja tā varētu teikt, nelielu zinātnisku diskusiju. Un sāksim mēs ar janvāra zinātnieci. Angļu filozofs Francis Bacon savulaik ir teicis, pēc zināšanām ir jātiecas. Ne tāpēc, lai strīdētos. Ne tāpēc, lai citus nicinātu, ne tāpēc, lai meklētu pašlabumu vai slavu vai varu, bet tāpēc, lai būtu dzīvē derīgs. Un mūsu janvāra kalendāra zinātniece tieši pie tā arī strādā. Kā likt lietā? Kā būt derīgam ar savām zināšanām? Ķīmiķa Dace Rasiņa, zinātnieks pētniecīgās darbības virsmēģis, viņai ir radīt praktiski lietojami produktu, kas varētu uzlabot cilvēka dzīves kvalitāti. Tātad, ja cilvēkam nāk par labu, tad mūsu zinātnieci uzskata, ka darbs ir paveikts. Un Latvijas organiskās sintēzes institūta vadošā pētniece ķīmijas zinātņu doktore Dace Rasiņa lūdz neliela video iepazīšanās. Ir ļoti daudz vielas, kurām tā loma dabā nav noskaidrota. Zinātnieki un ķīmiķi mēģina saprast, kamdēļ viņas tur ir un ko mēs labu no viņām varam iegūt. Viens no maniem lielākajiem pētījumiem bija manas disertācijas izstrāde, kas bija jaunu malārijas zāļvielu meklējumi. Dacas lielākais mērķis zinātnē ir, lai viņas izdarītais atrod praktisku pielietojumu un nonāk pie cilvēkiem. Mēs iegādājāmies ķīmisku savienojumu bibliotēku, kur savienojumi bija ļoti atšķirīgi. Un viņus testējām uz enzīmu. Tas mans uzdevums šajā projektā bija sintezēt šīs vielas, uzlabot sintētiski kaut ko pamainīt, lai iegūtu aktīvāku vielu. Sākotnēji mēs sintezējām, darījām, bet aktivitāti uzlabot neizdevās. Tad, pateicoties Kasparam Tāram, mēs ieguvām enzīma, šī mērķa un mūsu vielas kokristālu. Un tad pēc šīs bildes mēs varējām izdomāt, ko man vajag labot, ko man vajag pielikt, ko man vajag noņemt, lai dabūtu aktīvāku vielu.
Šis pētījums 2016. Gadā saņēma Latvijas Zinātņu akadēmijas gada balvu zinātnē. Šobrīd Dace strādā pie savas pēcdoktorantūras pētījuma – augstākas pievienotās vērtības produkta iegūšana no beta-kariofilēna. Beta-kariofilēns ir tāda ķīmiska viela, ko izolē no dažādiem augiem. Viņš ir sastopams dabā diezgan lielā daudzumā. Tādos augos kā kaņepēs, oregano, arī melnajos piparos. Kas mūs uzrunāja, bija tas, ka tā viela ir satur ļoti struktūrāli lielu informāciju, un mēs ar ķīmiķu acīm uz viņu paskatoties redzējām, ka mēs viņu varētu pārvērst par kaut ko varbūt vērtīgu. Viens virziens mēs pārgrupējam šo savienojumu, sagriežam kaut kādas saites, uztaisam pa citām vielām, un šīs vielas apkopojam bibliotēkās jeb katalogos, ko nākotnē varēs izmantot jebkurš cits ķīmiķis, kas vēlēsies, meklējot jaunas zāļvielas, jaunas struktūras. Otrs virziens, ko mēs darām, mēs viņu pārvēršam par citām dabas vielām, kuras nav tik ļoti plaši sastopamas dabā, bet, piemēram, bioloģiskajos procesos no kariofilēna viņas veidojas. Un mēs laboratorijā viņu mēģinām pārvērst par šīm vielām ērti un lielos daudzumos. Dace, sveicināt, vai tu mani labi redzi un dzirdi? Jā, es tevi dzirdu. Lieliski. Dace, vai es pareizi sapratu, tu meklēji zāles pret malāriju? Jā, joprojām strādāju arī pie šī projekta mazliet. Starp citu, kā tu sajūties brīdī, kad parādījās ziņas pirms kādiem pāris mēnešiem par to, ka mums ir lielas cerības uz vakcīnu pret malāriju? Patiesībā tas priecē, jo jebkurs tāds atklājums, kas palīdz cilvēkiem, palīdz pret slimībām, ir ļoti nozīmīgs, manuprāt. Un kā tev šķiet, cilvēki labprātāk vakcinēsies, jeb lietos zāles, ja tev vajadzēs? Nu, manuprāt, labāk ir vakcinēties un izvairīties no saslimšanas, nevis pēc tam ārstēt saslimšanu ar zālēm. Pārcakot, tavas zāles būs nepieciešams tad, kad visi striķi trūksi, tā var teikt. Nu jā, ja nedarbosies vakcīna vai tomēr būs kāds saslims. Redz arī daudz citu mūsu šīs dienas kalendāru varoņi saka par to, ka svarīgi, lai zinātne būtu pielietojama. Vai tavuprāt vienmēr zinātniekam jāstrādā tikai pie tādas lietojamās zinātnes? Tas primārais darba rezultāts zinātniekiem ir zināšanas, un nevienmēr viņas var pataisno sasaistīt ar kādu praktisku pielietojumu. Ja zinātnieks izstrādā kādu konkrētu jau tehnoloģiju vai produktu, tad to praktiskumu redzēsim uzreiz. Taču pirms tam pilnīgi noteikti ir veikts liels darbs un ir strādājuši zinātnieki, un tas praktiskais produkts balstās uz kaut kādām teorētiskām zināšanām, kuras arī radījuši zinātnieki. Un tās zināšanas varbūt pat sākotnēji nelikās, ka būs praktiski pielietojumas. Jebkurā gadījumā, jebkas beigās, agrāk vai vēlāk, kļūst par kaut ko praktisku, manuprāt. Tā ķīmijas doktora Dace Rasiņa. Paldies tev, Dace! Lūdzu! Aplauzi! Mums, protams, nav iespēja šeit klātieni aplaudēt, bet ierakstā mēs tādus varam palaist, jo tas ir absolūti pelnīti. Paldies, Dace! Kas man cits atliek? Mēs dodamies pie februāra varoņa. Katrs cilvēks vēlas atstāt aiz sevis kaut ko paliekošu. Ļoti vienkārši ir mūziķiem, dzejniekiem, rakstniekiem, tēlniekiem. Un ierakstīt savu vārdu, ja negluži varbūt cilvēks, tad vismaz savas valsts, savas pilsētas, savu ciemata, savas ģimenes vēsturē vismaz. Un savā ziņā mūsu nākamajam kalendāra varonim zinātniekam tas ir izdevies, jo runā, ka Henrijs Kaļķis ir iespējams gados jaunākais profesors Latvijā. Tu jau nekad nevar zināt, varbūt pēkšņi ir vēl kāds jaunāks. Un jautājums, protams, vai tam vispār ir kāda nozīme. To mēs pašam Henrijam varētu pajautāt. Zinātnes kalendāra februāra mēneša vēstnesis, Latvijas Universitātes biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes profesors Henrijs Kaļķis, lūdzu video. Laba ergonomika ir laba ekonomika. Ja mēs padomājam par ergonomiku, tad mēs arī domājam vienlaicīgi arī par biznesa rādītājiem.
bakalaura studiju laikā man bija iespēja aizbraukt uz Dāniju, un man bija iespēja stažēties Kopenhāgenas biznesa universitātē. Un tur pasniedzēja arī zinātnieki, pētnieki, kuri daudz lekcijas apmeklēja, tieši pievērs uzmanību tam, ka jādomā par labklājību darbā. Un tas man deva tādu vairāk padziļinātāku izpratni par to, ka lūgtē labklājībai darbā ir ļoti nopietna loma mūsdienu biznesā. Henrijs arī doktora darbu izstrādājis tieši ergonomikas virzienā, un neatņemama sastāvdaļa bija arī stažēšanās ASV. Jā, mūsdienās bieži vien skatās uz ergonomiku kā tikai kā galds, krēsls, un tas bija līdz šim vairāk. Šodien jāskatās uz ergonomiku daudz plašākā mērogā, mums jāskatās uz to, ka tā ir gan zinātne, gan arī prakse, un tātad mēs skatāmies ne tikai uz fizisko ergonomiku, kur ir slodzes izpēte, fiziskā slodze, tātad darba pozas, piespiedu darba pozas un tā tālāk, bet mēs skatāmies arī uz kognitīvo, piemēram, ergonomiku, kur jau mēs skatāmies dažādas mentālos procesus, kā cilvēki domā, kā viņi pieņem lēmumu, kā viņi rīkojas, gan vadības, gan arī darba izpildes līmenī. Būtisks ergonomikas virziens mums ir organizatoriskā ergonomika. Kā mēs organizējam darbu, kā mēs veidojam mijiedarbību starp dažādām sistēmām, tehnoloģiskiem risinājumiem tieši saistībā ar cilvēks darbs šīm te izpausmēm. Šobrīd arī izstrādājam jaunu doktora studiju programmas konceptu Latvijas universitātē, kura ietvers cilvēku faktoru, ergonomiku, drošību darbā. Ļoti ceru, ka šī studiju programma radīs tādu multidisciplināras zinātnes veidošanu sākumu Latvijā. Šie speciālisti tiešām šobrīd ir pieprasīti. Ja mēs paskatāmies Eiropas pieredzi, paskatāmies arī Amerikas pieredzi, šāda veida zināšanas, vispār kā tāda zināšana radīšana šajā jomā ir ļoti būtiska, lai varētu pastāvēt mūsdienu organizācijas, mūsdienu arī ekonomiskā izaugsmē un vispār tautsaimniecības izaugsmē kā tādai. 2020. Gadā Henrijam tika piešķirts profesora amats. Viņš varētu būt viens no jaunākajiem profesoriem Latvijā. Man ir liels pagodinājums un vienlaicīgi tas, manuprāt, arī uzliek ļoti lielu pienākumu. Arī strādāt vēl ar lielāku atdevi, dot vairāk zināšanas, tieši veidot šo zināšanu pārnesi, to, ko es esmu ieguvis pats un varbūt skatoties, kas pasaulē notiek tieši studentiem. Un es teiktu, ka sabiedrībai kopumā, tai skaitā arī darba devējiem, organizācijām, biznesa organizācijām Latvijā. Tā kā es domāju, ka šeit joma vēl kur izpausties. Paldies, profesor! Laipni lūgt mūsu virtuālajā, es teiktu, hibrīda studijā. Daļa no mūsu klātienē, daļa attālināta skatītāji tiešsaistē. Pirmais jautājums, vai tam gadu skaitlim vispār ir nozīme zinātnē? Jo mēs pirms šī pasākuma diskutējām par to, vai mums šeit piedalās jaunie zinātnieki, un cik tad ilgi viņi ir jauni, līdz cik gadiem, vai par to liecina kaut kas cits? Kā tur īsti ir ar tiem gadiem un profesūru? Jā, paldies par jautājumu, un, protams, tas ir tāds pagodinājums neapšaubām, šāds amats, jā, teiksim, un tas, protams, uzliek par pienākumu, bet es tā gudīgi sakot, tam neesmu tik ļoti pievērst to uzmanību, jā. Vairākas reizes video tas ir akcentēts un arī daudz, kur varbūt ir izskanējis, bet, protams, tas tā, es tā, nu, personīgi pats tā ļoti to nejūtu un neesmu to ļoti akcentējis, bet kā jau es arī norādīju video, jau arī ļoti labi varēju redzēt, ka es arī pateicu tieši to, ko es varu arī tagad apliecināt, ka tas, protams, ir ļoti augsts manu zināšanu un varbūt sasniegumu novērtējums, es noteikti, un tas nav tā, ka tagad ir viss, mēs to visu izdarām, bet īstenībā tas uzliek vēl lielāku pienākumu darīt kaut ko vairāk un varbūt tas sasniegt kaut ko jaunu un īstenībā radīt šīs zināšanas un tieši izplatīt viņas vairāk kaut kādā veidā. Es domāju, ka to es vismaz personīgi tā es to uztveru. Tā es personīgi tieši tam gadu skaitam un ciparam īsti nepievēršu uzmanību. Jūs strādājat ar ergonomiku. Nu, ar ergonomiku, man liekas, tāpat kā ar dizainu. Dizains cilvēkiem šķiet, kā lietas izskatās, bet nu, ir daudz dažādu dizainu. Funkcionāls dizains vai funkciju dizains ar ergonomiku līdzīgi. Tā ir ļoti plaša joma. Faktiski mēs runājam par labbūtību tādā plašākā nozīmē. Kā Latvijā ir ar šo situāciju? Cilvēki redz to kopsakrību starp ergonomiku un labbūtību darbā? Jā, viennozīmīgi. Šodien jau varētu teikt tā, ka ir diezgan daudz uzņēmēju, kas tieši šo lietu praktizē, tātad vairāk orientējas tieši uz labklājību un arī saskata saistības ar biznesa efektivitāti, labklājības veicināšanu, jo
labi darbinieki būs tie, kuri būs motivēti, kuri būs atbalstīti organizācijā, un arī pat Richards Bransons, mums visiem labi zināmais uzņēmējs, ir pateicis to, ka, ja jūs ieguldīsiet savos darbiniekos, viņi savukārt sniegs lielu ieguldījumu jūsu biznesā. Un līdz ar to šādi pat atziņa, es domāju, iet caurujās ar ergonomikas jomā, un tieši tas pats arī nonāk arī organizācijās, jā. Tātad, ja mēs domāsim par darbiniekiem, viņi domās par mūsu biznesu, un tas būtu ļoti veiksmīgs attīstības virziens. Darbdevēji Latvijā to saprot, nu, ja tā procentuāli mums vajadzētu piemest, es saprotu, zinātnieki tā nedara, nepiemet procentuāli bez datiem, un tomēr, kā tu Latvijā izskatās šobrīd? Procentuāli varu pateikt tendence. Tendence ir, procents, protams, nepateikt, bet tendence ir pozitīva. Un arvien vairāk uzņēmēji to ir sapratuši, gan ražošanas uzņēmumi, arī pakalpojumu sniegšanas uzņēmumi. Un cik es esmu runājis ar pašiem uzņēmumu vadītājiem, viennozīmīgi tas tiek atbalstīts un tiek izprasts šī joma. Jautājums, protams, tagad ir daudz izaicinājumu. Mēs paši zinām, Covid situācija, daudz citas lietas, kur varbūt prioritāte ir drusku citas. Jā, jo ergonomika arī prasa nelielas finanšu iegūmus. Un tas līdz ar to, protams, ir arī druskus loks, bet tajā pašā laikā, protams, apziņa ir, bet, nu, arī, zinām, arī vēl pie tās arī jāstrādā. Profesors Henrijs Kaļķis. Paldies, profesor! Paldies jums! Nu, redz arī aplausi, un mēs dodamies martā. Pirms es runāju par martu, atgādinu vēlreiz, jums ir iespēja nobalsot par jūsuprāt svarīgākajām īpašībām, kādas ir nepieciešamas zinātniekam. Mūsu 12 zinātnieki, kuri ir iekļuvuši mūsu kalendārā, ir savas domas izteikuši, mums būs iespēja pēc tam salīdzināt. Tātad, lūdzu, skatāmies, kur Slido, tā ir vietne, kurā jādodas un jāieraksta kods 275381, jāuzraksta kaut kāds savs segvārds, tas gan nav tik svarīgi šobrīd, un jānobalso par trim jūsuprāt visaktuālākajām no sešām īpašībām. Tātad tās ir mērķtiecība, zinātkāri, komunikācijas spējas, radošums, precizitāte un pacietība, kuras jūsuprāt ir top 3. Slido, tātad sli.do, kods 275381, dodamies balsojumu, pēc tam salīdzināsim jūsu uzskatus ar zinātnieku uzskatiem. Un nu, par Marta zinātnieku. Gada fizmats 2019, četrkārtēji Latvijas Universitātes fondu stipendiāti, daudzsološa fizika, zinātnē, Rosīgas salaspiliete, jauno fizika skolas, tēli nesēja un tā tālāk, un tā tālāk, un vēl, un vēl. Tas viss par jauno zinātnieci, fiziķi, mūsu kalendāru Marta atvērumu vēstnesi Antru Gaili. Studiju laikā Antra daudz laika pavadījusi laboratorijā, viņai vienmēr paticis ir veidot lietas pašai, piebikstīt, saskrūvēt, lai saprastu, kā tās lietas strādā. Un vai jūs zināt, kas ir Antras Gailes mīļākais zinātnieks? Tā ir izcilā vācu matemātiķe Emī Noizer, kuru Alberts Einšteins nodevējis par svarīgāko sievieti matemātikas vēsturē. Protams, ka es lūkšu vēl Antrai palabot man izrunu, bet nu, ir laiks fizikas zinātņu maģistrei Rīgas Tehniskās universitātes augstas enerģijas daļiņu fizikas un pātrinātāju tehnoloģiju centra pētniecei Antrai Gailei. Lūdzu video! Mans vecētiņš bija brīnišķīgs fizikas skolotājs. Viņš mums rādīja trikus un āķīgas uzdevumus. Un abi mani vecāki, viņi strādā zinātnes institūtā, tādēļ man jau bērnībā apkārt bija cilvēki, kur ir pētnieki, un kur ir entuziastisks pētnieki. Tas man ievilka fizikā, un pašreiz es turpinu joprojām iešo ceļu, un man joprojām patīk. Antra Gaile ar fiziku ir uz tu. Gada fizmats 2019. Četrkārtēja Latvijas Universitātes fonda stipendiāte, jauno fiziķu skolas tēlu nesēja un pētniece Rīgas Tehniskās universitātes augstas enerģijas daļiņu fizikas un pātrinātāju tehnoloģiju centrā. Bakalaura darbu saņēmu šo pētniecības stipendiju. Diemžēl jaunu fizikas neatklāju, bet veids, kādā tās tika veikts, bija pietiekami kvalitīvs, pietiekami labs, lai turpinātu šos pētījumus arī tālāk. Es iesāku savus pētījumus metalurģijā un kā optimizēt metalurģijas procesus. Un, tas bija Latvijas universitātes fizikas institūts. Un, tur bija dažādi pētījumi, dažādas nozares, kas man iemācīja, kā tas ir eksperimentāli darboties. Soli pa solim, ar mīlestību pret zinātni, Antru nonāca Ženēvā, CERN zinātnes centrā. CERNs ir Eiropas kodolpētniecības centrs, kas ir viens no lielākajiem daļiņu fizikas centriem Eiropā. Bet CERNs
nav tikai Eiropas sadarbība, tur tomēr var sastapt arī zinātnieks no visas pasaules. Doktorantūra ir 4 gadus liela, pirmajā es vēl mācos, esmu šeit pat uz vietas Latvijā, savukārt nākamie gadi jau būs tur, CERN-ā, darbojoties uz vietas, un esot tur, tie būs gan darbi pie konkrētiem testiem un prototipu veidošanai šīm apakšdetektoru drošības un vadības sistēmai, bet tas arī būs vienkārši šis fizikas analīzes darbs, esot tur pie datora, bet esot kolēģu vidu, kur daudz ātrāk var uzdot šo jautājumu, kas ir šis, kas ir tas, daudz ātrāk risināt un darboties uz priekšu. Arī es studiju laikā esmu sastapusi daudz brīnišķīgus profesorus, pasniedzējs un pasniedzējs, kuri ir mani palīdzējuši labāk saprast, kuri ir uzdevuši šos āķīgos jautājumus, kas sākumā šķiet neiespējami atrasināt, bet lēnām un pamazām es nonāku līdz tā atbildai. Tādēļ arī es vēlos kļūt par pasniedzēju, kas palīdz izskaidrot sarežģītus procesus, kas uzdod āķīgus jautājumus un liek studentam aizdomāties. Antra, laipni lūgt studijā. Un es klausos, tiešām, CERN, kā tu to dabūji gatavu? Latvija iesaistos CERN, nu jau šogad esam oficiāli kā dalībvalsts, bet šī sadarbība jau ir ļoti, ļoti sen nolota un aizsākta. Bet tas ir, arī studenta var. Tas ir pasaules fizikas centrs, faktiski. Nu, tī runājam par eksperimentiem. Otra lieta. Tu esi pārliecināts, spriežot pēc citātiem un novērojumiem, ka fizikā katram procesam ir viena patiesība. Nu, kvantu fizika reizēm tur īsti nevar tikt skaidrībā. Ir tā viena patiesība, ja var būt divas paralēlās. Kā ir ar taviem pētījumiem? Un citur dzīvē tiešām ir tikai viena? Manuprāt, tas ir tas skaistais. Šī ir tā vieta, kur ir iespēja interpretēt, kā dzīvē tā zinātnē. Jo, nu, kā tu to saproti, kādus rīkus tu izmanto, kādus soļus tu spēr, un tad, nu, vai galā tas, ko tu esi ieraudzījis, vispār ir tas, ko tu esi sagaidījis. Manuprāt, šis ir tas skaistums fizikā. Kā tu kā zinātniec teiktu, kā mēs varam pārliecināties, ka tā ir tikai patiesība? Ka tā tiešām ir tā viena patiesība, nevis dažādas taisnības? Atrast vēl kādu veidu, kas pierāda tieši to pašu. Brīnišķīgi. Paldies tev. Paldies, Andri. Un veiksim darbā. Mēs turēsim par tevi īkšķi. Paldies tev. Jā. Mēs pārvietojamies pie aprīļa. Taisnība, jā? Jā. 1, 2, 3, 4. Aprīls. Otētie motīvi. Nācās no sākuma iemācīties izrunas šim apzīmējumam. Otētie motīvi uz Latvijas pūrlādēm un pūra skapjiem. Latvijas austās segas, Latvijas fotogrāfijas mantojuma apzināšana, latviešu tautas māksla, 19. Gadsimtā Latvijas un citu Eiropas zemju etnogrāfija, amatniecība, ornaments, etniskā identitāte mākslā. Lietišķā māksla un dizains tik plaši ir mākslas zinātnieces Ineses Sirids pētniecisko interešu loks. Un nu kāds stāsts? Sākot darbu pie savu pētījumu par otētajiem motīviem, Ines kā bakalaura programmas studenta aizdevās uz Letonijas bibliotēku un apvaicājās bibliotēkā arī, kas būtu pieejams par otētajiem motīviem. Bibliotēkā esot ilgi uz viņu skatījusies, kā teica Inese, es miera vējos, nav? Nu labi, paies laiks un būs. Un pagāja 10 gadi un ir vesela monogrāfija par otētiem ornamentiem. Zinātnes kalendāra aprīļa mēneša vēstniece, mākslas zinātņu doktori, asociēta profesori, Latvijas mākslas akadēmijas mākslas zinātnes nodaļas vadītāja Inese Sirica, lūdzu video. Šis vārds otējums tagad ir ornamenta pētnieku un arī Latvijas kultūras mantojuma pētnieku apritē. Es pajautāju Mārtiņam Kuplejam, kādu tēmu varētu pētīt mākslas vēstures studente. Un tad viņš ievilka elpu un teica, ka ir tāda viena tēma un tie ir otētie motīvi uz pūra mēbelēm. Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja direktora vietnieka un galvenā krājuma glabātāja pamudināta Inese Sirica otētos motīvus pēta jau vairākus gadus. Agrāk reti kurš zināja, kas ir otējumi, bet pateicoties Inesei, tas tagad tiek nests pasaulē.
Un tad es sāku apmeklēt muzeja ekspozīciju un sāku ieraudzīt šos motīvus uz pūra priekšmetiem. Un man atklājās vesela pasaule. Un tad es devos arī dzen uz Nacionālo vēstures muzeju pētīt pieminekļu valdes ekspedīciju materiālus. Man bija liels pārsteigums uzzināt, ka šos materiālus savulaik 20. un 30. gados ir vākuši Latvijas Mākslas akadēmijas un Latvijas Universitātes arhitektūras fakultātes studenti. Tā kā uzmundrināja veikt šo pētījumu kā pašai studentei. Tas bija sākums. Inese savas zināšanas ir apkopojusi monogrāfijā, dažādos rakstos, kā arī viņa ir mākslas vēstures pētniece, asociēta profesore Latvijas Mākslas akadēmijā un mākslas zinātnes nodaļas vadītāja. Ornamenta tēma Latvijas mākslas vēsturē, manuprāt, šobrīd tiek virspusīgi skatīta. Un arī mans pētījums par rotētajiem motīviem, tas būtībā izgaismo vienu nedaudz piemirstu ornamenta veidu, sākot jau no 17. gadsimta beigām līdz 20. gadsimta sākumam otējumi. Tas ir tie uzgleznoti putni, stārķi, gaili, vistas, vāzes ar ziediem, gada skaitļi, sieviešu iniciāli, vīriešu iniciāli. Tas ir kaut kas tāds, kas nav ticis akadēmiski atzīts. Ornamenta pētniecība akadēmiskā līmenī ir ļoti nepieciešama. Sevišķi tajos brīžos, kad starptautiski ir jāstāsta par to, kas ir Latvijas kultūras vērtība, identitāte, skaistais. Un es domāju, ka ja būtu pētījums, kas ir akadēmiski izstrādāts, ka tas varētu pārliecināt jebkuru starptautisko zinātnieku, pētnieku, interesentu par šo tēmu. Ineses pētījums līdz monogrāfijai ilga 10 gadus, bet ar to nekas nav beidzies. Es savus turpmākos gadus vēlētos veltīt ornamenta izpētei, skaidrojot to, kā ir veidojies stāsts par ornamentu Latvijas kultūrā, un arī reizē parādot to, ka šis stāsts vēl īstenībā nav uzrakstīts. Ines, laipni lūgta! Jā, labdien! Lieliski! Runājot par otējumiem, tie šķiet pēc jūsu apraksta ir tā diezgan individuāli reizēm, vai ir iespējams atrast kādu sistēmu šajos ornamentos? Sistēma ir laba vēlējuma simboli, tā ir tā sistēma. Nu, ir jau kaut kas līdzīgs, ir tās nu, kā schēma vāze ar ziedēm, bet tik un tā katrs, kas to ir attēlojis, ir ielicis kaut ko savu. Hmm. Un ja mēs runājam par... Ja mēs runājam par latviešu ornamentiem vai tiem ornamentiem, kas atrodam Latvijas teritorijā, piemēram, vai tiem ir kāda īpaša vieta pasaules vai Eiropas ornamentu vidū? Tā ir neatņemama daļa no pasaules un Eiropas ornamentu klāsta. Un, man liekas, par to ir daudz drosmīgāk jārunā un nav jāuztver tas pašsaprotami. Tā kā tā ir, nav atšķirama, Teiksim, tā ir neatņemama daļa no Eiropas pasaules. Un pētot Latvijā atrodamos otējumus, vai jūs varat kaut ko spriest arī par latviešu raksturu, par autoru raksturu? Ir kaut kas, ko noteikti vienmēr var pamanīt? To, ko noteikti var pamanīt, ka latviešu raksturs ir tāds, ka latvieši saprot estētisko vērtību kvalitāti un latvieši ļoti radoši un koši un krāsaini. Mm. Drosmīgi. To var ieraudzītais ornamentos. Vai mums šobrīd... Tad iedomāties 19. Jā. Ja es vienkārši komentāru, iedomāties 19. gadsimts, un visa lāda ir apgleznota ar papagaļiem. Ohohoho. Krāsainiem. Varbūt tā ir importa lāda. Nav importa, tapus ir tepat uz vietas. Jā. Vai mēs drīz bibliotekā varēsim redzēt vairāk kā vienu monogrāfiju? Drīz negribas tā solīt publiski, bet nekas vien cits neatliks. Mm-hmm. Jā, būs. Paldies, mākslas doktori Ines Sirica. Veiksmi darbos! Pirms mēs turpinam ar nākamo kalendāru lapu. Gribu atgādināt, ka jūs, es ceru, ka piedalījāties arī mūsu nelielajā aptaujā, kurā mēs gribējām noskaidrot, kas ir Latvijas zinātniekiem vissvarīgākās īpašības, ja mēs jāizvēlas mums ir no 6.
Tātad tās bija mērķtiecība, zinātnēkāri, komunikācijas spējas, radošums, precizitāte un pacietība. Un tagad palūkosimies, kas tad zinātniekiem pašiem šķiet pašas svarīgākās īpašības un kādā veidā tās ir saranžētas. Viņuprāt, stāstīt par mūsu 12 kalendāra varoņiem. Tātad rezultāti, kuras trīs rakstura īpašības visnepieciešamākās zinātnieka darbā. Tātad šeit stāstīt par zinātnieku skatījumu. Zinātnēkāri, tad mērķtiecība, tad pacietība, radošums, precizitāte un komunikācijas spējas. Un tagad palūkosimies, šis bija zinātnieku skatījums. Tātad iepriekš mēs redzējām jūsējo, un šis ir zinātnieku skatījums. Mērķtiecība, mums ir 54% minēti. Zinātnēkāri tiešām pirmajā vietā, otrajā radošums, trešajā mērķtiecība. Un komunikācijas spējas ar 31%, pacietība 46%, precizitāte kā izrādās. 23%, bet atceramies, ka nācās saranžēt top 3 svarīgākās no 6. Bet tagad tiešām palūkojamies, kas tad jūsuprāt ir tās svarīgākās īpašības. Un tās ir zinātnēkāri, mērķtiecība. Tagad salīdzinām, kā mums izskatās. Jā, zinātnēkāri ir pirmajā vietā būs gadījumos. Mērķtiecība jūsu versijā ir otrajā vietā zinātniekiem trešajā. Radošums, redz, kur jums ir ceturtajā vietā, un zinātniekiem tas ir otrajā vietā. Pacietībai 46% doti. Nu, jūsu gadījumā pacietība šķiet ir tikpat svarīga kā pārējās top 3 īpašības. Tā kā paldies par balsojumu. Es vēlreiz aicināšu doties uz Slido, bet tas jau būs nedaudz vēlāk, kad mēs būsim iepazinušies ar mūsu nākamajiem kalendāra varoņiem, zinātniekiem 2022. Gada kalendārā. Un nu, iepazīsimies ar mūsu nākamo varoni. Ir tādas dinastijas, kurās šķiet viss jau ir skaidrs, ar ko turpmāk nodarbosies bērni, tāpēc, ka šo ceļu gājuši viņi vecāki. Un varētu domāt, ka Jānis Lazovskis arī viens no tiem cilvēkiem, kuriem pat taisno būtu jāturpina kopt medicīnas lauciņš. Tomēr, kaislība uz matemātikas skaidrību, viennozīmību un nepārprotamu rezultātu ir guvusi virsroku. Un tāpēc mēs šodien par Jāni Lazovski. Runājam kā Rīgas Tehniskās universitātes Rīgas biznesa skolas docentu. Un, ja Jānis vēlētos no kaut kā distancēties, kas jūsuprāt ir viena lieta, bez kā Jānis mierīgi varētu iztikt un kas viņuprāt nemaz nav tik laba? Izrādās, tas ir internets. Jānis vēlētos distancēties no interneta, norobežoties no tā ietekmes un veidot attiecības ar draugiem ārpus sociālo tīklu pinekļiem. Jo viņš vēlas uzsvērt pilnvērtīgas, tiešas sarunas, satikšanās un domu apmaiņu. Iepazīsimies lūdzu ar maija mēneša zinātnieku, Rīgas Tehniskās universitātes Rīgas biznesa skolas docentu Jāni Lazovski. Viss sākās ar to, ka ģimenei tika ieaudzināta mīlestība pret zinātni, pret mācīšanos, pret grāmatām. Tēvs vecvecā gribēja, lai es kļūstu par ārstu, bet es sapratu, ka tas nav priekš manis. Es sapratu, ka man vajag kaut ko citu, un mans slēpnis no visa tā grūtā, visa tā nesaprotamā bija matemātika. Tur viss bija skaidrs, saprotams, likumi, vienādības, līdzības, un tas arī man padevās, un tāpēc es to turpināju mācīties. 6 gadu vecumā Jānis ar ģimeni pārvācās uz Ameriku, vēlāk ieguva bakalauru un maģistra grādu Kanādā, doktora grādu Amerikā un tad atgriezās Eiropā. Jānis nodarbojas ar algebrisko topoloģiju. Algebriskās topoloģijas jomā ir vēl mazāka nozara topoloģiskā datu analīze. Vispār tas kopumā ir par telpām, par to, kā mēs atšķiram telpas, un telpas nav tikai divās vai trīs dimensijās, bet citās dimensijās, reizim arī bezgalīgi daudz dimensijās. Topoloģija ir par to, kā mēs varam šīs telpas atšķirt, kā tās var salīdzināt, kādas īpašības tās padara īpašas. Algebriskā topoloģija ir, mēs katrai telpai pievienojam kādu algebrisko objektu, parasti skaitli. Topoloģiskā datu analīze ir par datu pārveidošanu par topoloģisku telpu. Un tad dod kādu skaitli šai telpai, un tad var vienkāršot šos datus, jo datu apjoms ir milzīgs pasaulē. Spēt vispārināt no piemēriem ir pati matemātikas esence. Spēja to darīt pareizi un pamatot ir būtiska visās dzīves jomās. Tas tomēr ir zinātnes mērķis, lai mēs visi būtu ieguvēji, lai mēs visi attīstītos tālāk.
Un ja mēs spējam to komplicēto, to daudzpusīgo padarīt vienkāršāku, uzskatāmāku, tad kaut kas labs notiek. Viens no Jāņa šī brīža mērķiem ir Latvijā atvērt algebriskās topoloģijas centru. Tiešām Latvijā nav algebrisko topoloģistu. Un viens no šiem veidiem, kā popularizēt algebrisko topoloģiju, ir savest gudrus cilvēkus kopā. Ja cilvēki ir kopā vienā vietā un domā tikai par matemātiku un par visu pārējo, ir parūpēts, tad labas lietas notiek. Rodas jaunas idejas, rodas jaunas saistības. Tas veicinātu algebriskās topoloģijas popularitāti, nevis tikai pasaules sabiedrībā, bet arī latviešu sabiedrībā. Lai arī reizēm, nezinu, 10-20 dimensijās ir grūti saredzēt to galveno virzienu, bet šie studenti to redzēs. Tas ir, ko es vēlos Latvijas studentiem nodot. Nu, laipni lūgts. Algebriskā topoloģija. Man uzreiz jājautā, Jāni, vai tu adi? Vai tamborē? Nē, neprotu. Nē. Jā, labi. Jo runā, ka tas esot ļoti labs veids, kā mēģināt aprakstīt un parādīt to praktiski. Otra lieta, ko es tev gribēju jautāt, cik bieži tev nākas redzēt neizpratnes pilnu seju un var redzēt, ka cilvēkam uzkaras smadzenes, kad tu runā par algebrisko topoloģiju? Gandrīz katru dienu, tāpēc es cenšos lietot vienkāršus vārdus, lai to visu komplicēto vienkāršāk paskaidrotu. Nu, vairs neskatos uz tām sejām, es lūdzu, lai tie cilvēki pasaka, ko viņi domā, jo nu, tā seja var jau malot, un cilvēks tomēr varbūt kaut ko saprot, un jāizdabūn tas ārā, tāpēc ir jāveido tā saruna, jo zinātni ir par sarunām, ir par komunikāciju. Mm. Daudzdimensionālais skatījums un tā veidošana. Vai cilvēks vispār ir spējīgs uz, nezinu, 2, 5, 10 dimensijām un redzēt kopbildi? Nu, tomēr, tīpaši krīzes apstākļos mums iestājas tāda tuneļa skatījums, un tas ir faktiski izdzīvošanas pamatā. Vai krīzes apstākļos mēs varam atļauties daudzdimensionālu domāšanu? Noteikti ir kaut kādi sociāli politiski lēmumi, par kuriem es vispār nespriežu, bet ir vajadzīgs skatījums uz visām pusēm. Mums ir svarīgi pašiem prasīt sevi, vai mēs esam padomājuši par visām pusēm, un lai arī varbūt beigās lēmums tiešām būs tikai vienā virzienā, nedrīkstam aizmirst par visiem tiem mazajiem reizēm šiem nesvarīgiem, kas vēlāk izrādīsies svarīgi virzieni. Un ja mēs spējam to sev paprasīt, vai par visu esam padomājuši, vai esam visas iespējas, visus cilvēkus, visas situācijas apsvēruši, tad tas lēmums būs vieglāk veicams. Kā tev šķiet, vai ir iespējams iemācīt cilvēkiem daudzdimensionālu skatījumu, iemācīt pieņemt arī citādu redzējumu vai citu dimensiju par spīti tam, ka paša pārliecība vai varbūt pat fakti to neļauj? Noteikti, un tas ir jādara, tas ir jāmāca, tur vajag pieredzi, tur vajag diskusijas, tur vajag sastāt cilvēkus ar citiem foniem. To var iemācīt, tas ir jāmāca, tas ir jānodod tālāk. Nu, kā to darīt, es nezinu. Turpināt, runāt, tā pati komunikācija, ceļot, lasīt, saprast citu skatījumu, satikties ar citiem cilvēkiem, paplašināt savu draugu, redzes, pasniedzīju loku, tas tam visam palīdzēs. Un pēdējais jautājums, tā dinastija savulaik izturējās pret tavu izvēli? Es teikšu godīgi, man tas nav pārāk svarīgi. Man ļoti patīk matemātika, un es to daru. Nu, arī teikšu godīgi, daļai tāpēc, ka bija šī dinastija, jo bija tas spiediens turpināt medicīnu, un man tas likās tik nesaprotam, kāpēc man spriežu to darīt. Es vēlējos to, kas ir pilnīgi pretējies medicīnai, medicīna cilvēku apmierināšana. Man kaut kā vajadzēja tik prom no tiem cilvēkiem, un prom no cilvēkiem pie skaitļiem. Un te nu es vēl ar vienu esmu. Paldies, Jānis Lazovskis. Paldies tev par drosmi. Lai izdod. Jūnijs. Mēs esam nonākuši līdz jūnijam. Mēģināšu iekārtoties blakus bildei, lai jūs redzētu mūsu šī kalendāra lapas varoni. Jūnija mēneša vēstnesis ir mežzinātnes pārstāvis Āris Jansons. Āris nāk no pašas Slīteres, viņam tāds liktenis. Un šis dabas rezervāts ietver sevi arī zviedru mežu masīvu un bažu purva teritorijas. Bažu purvs. Savulaik tas bija iekļuvis vidas jautājumu veltītā populārā izdevumā ar sensacionālu paziņojumu, ka Meža zinātnes institūta Silava pētnieks Āris Jansons
pārsteidzis, konferences viesus atklājot, ka bažu purvā atrasta 487 gadus veca priede. Un nu vārds Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava vadošajam pētniekam, Latvijas lauksaimniecības universitātes mežu fakultātes asociētajam profesoram Ārim Jansonam. Lūdzu video. Mēs visi iegūstam no zinātnes, pat varbūt nemaz nezinot, ka tāda zinātne notiek. Āris Jansons ir no Slīteres. Abi vecāki ir bijuši saistīti ar meža nozari. Mežs vienmēr ir bijis visapkārt un tādēļ arī aizgājis studēt uz meža fakultāti. Meža zinātnē mums man ir izdevies strādāt ar dažādiem aspektiem. Viens no tādiem šī brīža nozīmīgākajiem attiecās uz oglekļu uzkrājumu vecās audzēs. Tādos mežos, kas ir 160, 180 vairāk gadus veci, tāda veida informācijas ļoti trūkst. Mums ir jāveido izpratne, kā visefektīvāk mežā uzkrāt oglekli. Tāpēc, ka ir klimata politika attiecībā, pret to valstīm ir mērķi, tā skaitā arī Latvijai. Tie mērķi ir, ka mēs virzamies uz klimata neutralitāti. Jo ir skaidrs, ka tām vecām audzēm ir savu funkciju, tur ir bioloģiskās daudzveidībai kaut kāda daļa ir vajadzīga. Ir skaidrs, ka bioekonomikai kaut kas ir vajadzīgs tajā saimnieciskajā pusē, bet kā viņus sabalansēt? Mēs tagad par to zinām, mēs varam pateikt, kā ir, un tad attiecīgi politisko lēmumu pieņēmējiem saprast, nu, kā balansēt tās lielās politikas un valsts nepieciešamības. Un izdarīt tos lēmumus. Āris ir iesaistīts arī projektā par atbalsta rīka izstrāde vēja bojājumu riska mazināšanai bērza un apsas mežaudzēs. Mēs jau tagad redzam, ka vētru paliek vairāk Latvijas mežos, viņi paliks vēl vairāk uz priekšu. Tātad ir svarīgi spēt prognozēt, kādus kokus tās vētras visvairāk ietekmēs un izstrādāt pieejas, kā mēs varētu tās ietekmes mazināt. Esam atkal tikuši vienu gabaliņu uz priekšu arī Eiropas mērogā zinātnes lauciņā. Nākotnē ir jāturpina iesākties. Latvija ir konkurētspējīga mežsaimniecībā. Āris vēlas iegūt ar vien vairāk datu, kas ļautu labāk sabalansēt meža īpašnieku un mežaudžu un to iemītnieku vajadzības un intereses. Meža īpašnieks aiziet tagad iegūst to stādiņu nopērk un iet un stādi. Viņš jau nemaz nezin, ka lai tas stādiņš būtu tāds, ka tas koks nākotnē labi augs, būs izturīgāks pret slimībām, būs piemērotāks tam nākotnes klimatam, tur ir vesela zināšanu bāze, kas ir sakondensēta un ielikt iekšā tajā stādiņā. Tas, kas piesaista zinātnē, ir darīt to, ko citi nav darījuši, saprast to, ko citi nav sapratuši, un pēc tam pastāstīt. O, ir šitā. Nu, tā ir tā piesaistošā lieta. Ar laipni lūgts! Sveicināts! Klau, vai asociētie profesori ar jāuzrunā kā profesori kungs? Nē. Nu, tā reizēm ir dilēma. Zini, kā, tāpat kā diskusija par to, vai bijušais prezidents jāsauc par bijušo. Bet runājot par to, ar ko tu nodarbojies, man liekas, tu esi tādās krustugunīs nepārtraukt, ja tā domā. Jo, nu, skat, ir uzraugošās institūcijas, atbildīgās iestādes, meža īpašnieki, meža apsaimniekotāji, lielie uzņēmumi, mazie īpašnieki, tad ir zinātnieki. Un, nu, kaut vai elementārs jautājums, kā tad tur īsti ir, vai Latvija ir tiešām tik zaļa, kā rādās? Nē, patiesībā stādītie meži nav meži, tās ir plantācijas. Nu, un tu esi tam visam pa vidu. Kā tu cilvēkiem paskaidro, kā tu atbildi šādos gadījumos, kaut vai uz to pašu elementāru jautājumu, cik tad procentu mēs varam uzskatīt, ka Latvijā tiešām teritorija klāja meži? Tas, kā es atbildu par tādiem jautājumiem, kas attiecas uz tīrus skaitļiem, tad, protams, ka balstoties uz to faktu materiālu, ko vai no es pats vai kolēģi institūtā vai citās zinātniskajās institūcijās ir savākuši, un uz to atbildēt ir samērā vienkārši. Sarežģītāk ir, protams, atbildēt uz tiem jautājumiem, kas ir jau mazliet filozofiskāk, kā varbūt tas pieminētais, cik tad zaļa tā Latvija ir, jo tur jau ir ļoti daudz un dažādu to komponenšu, un attiecībā uz mežu nozeru, nu, mēs pavisam noteikti varam atbildēt, ka mēs esam ļoti zaļa valsts, un par to liecina visi tie novērojumi, kādi ir pētnieku rīcībā. Uh-huh.
Vai tavuprāt ir iespējama tāda vienota politika, konsensus, ja tā var teikt, starp visām iesaistītajām pusēm? Nē, tas, protams, ka ir sarežģīti. Un ir atsevišķi jautājumi, kuros tīri objektīvi ir atšķirības, un viņas saglabāsies un nebūs atrisināmas. Bet tanī pat laikā man ir bijis tā iespēja novērot un arī piedalīties tādos pasākumos, kuros mēs saprotam, ka ir daudz labāk iespējams atrast kaut kādas savienojošos elementus starp dažādām interesēm. Un reizēm jau tās atšķirības rodās viedokļos no tā, ka mēs nezinām. Un cilvēks jau dabiski vairāk baidās no tā, ko viņš nezina. Un tad, ja izdodās aiziet uz to mežu un izpētīt un saprast, kā tad ir, un to pietiekam vienkāršā veidā paskaidrot, par ko tad liecina fakti, tad reizēm daļa to baiļu pazūd un rodās kaut kāda loģiska risinājuma. Jautājumu, piemēram, kaut kādu bioloģiskās daudzveidības daļu, kas ir saistīta ar veģetāciju, un šo jautājumu, kas ir, piemēram, saistīts ar mežu stādīšanu un atjaunošanu priekš, teiksim, meža ražības maksimizēšanas, mēs viņu varam savietot vienā platībā, un labi būs kā vienam, tā otram. Uh-huh. Nu, pēdējais jautājums tev, kā cilvēkam, kas dzīvo pa mežu un nodarbojas pārsvarā ar darbu brīvā dabā, bieži vien, protams, laboratorijās pat sevi, bet kas bija grūtākais tādā kārtīgā fotosesijā kalendāram? Tas pārsteiguma elements, bet pārsteiguma elements jau zinātnē ir tāda ikdienas sastāvdaļa. Vienam zinātniekam fotosesija ir tikai kārtējais pētījums par to, kā viņš jūtas attiecīgajā vidē. Brīnišķīgi, paldies tev! Veiksmi darbos! Paldies. Mēs esam nonākuši līdz jūlijam. Uz nākamā zinātnes kalendāra jūlija mēneša vēstnesa. Datorzinātniece Linda Gulbe cenšas paplašināt cilvēku redzeslauku, turklāt burtiski ļaujot ar tehnoloģiju palīdzību pacelties virs zemes un vērot dabu vai pilsētu vidi no putna lidojuma. Un tā vien liekas, ka itin bieži tīri vizuāli baudāmais skats ir tas, kas piesaista pētnieci, tāpēc, ka labi izskatās. Šajos tālu apstrādes un tālu izpētes procesos. Iespēja skatīt lietas, cilvēkus, vidi no unikāliem rakursiem, no šīta putna lidojuma, ne tikai putna, varbūt pat augstāk. Ventspils starptautiskā radioastronomijas centra vadošā pētniece, elektronikas un datoru zinātņu institūta pētniece Linda Gulbe, mūsu nākamā viešņa kalendārā un arī video. Tavs pēc datu apstrāde ir vizuāli ikvienam viegli uztveram tēmu, jo visus rezultātus mēs varam redzēt. Tavs pēc, kā zinātņu nozare, nodarbojas ar lidmašīnu, dronu un satelīta attēlu apstrādi, lai izvilktu no tiem ārā derīgo informāciju. Tavs pēc datu apjoms pieejams ir ļoti liels. Mums ir milzīgas datu bāzes ar zemes virsmas attēliem. Sākot ar enciklopēdijas šķirstīšanu skolas laikā, Lindu interesi par zinātni ir aizvedusi tālis pētis pasaulē. Dati vieni paši nespēja atrisināt nevienu kartēšanas uzdevumu. Tādēļ šeit mums palīdz mašīna mācīšanās, kuras ietvaros mēs mēģinām iemācīt datoru atpazīt tieši tos objektus attēlā, kas interesē galu lietotājus. Vadošā pētniece Ventspils augstskolas inženierzinātņu institūtā un pētniece elektronikas un datorzinātņu institūtā. Viņa ir iesaistījusies projektā, kura mērķis ir noteikti mežaudzes krāju, izmantojot satelīta attēlus. Satelīta attēliem viena no lielākajām priekšrocībām ir iespēja pārskatīt uzreiz ļoti plašas teritorijas. Kā arī riņķojot pa orbītu, satelīts atkal un atkal iegūst vienas un tās pašas geogrāfiskās vietas attēlus. Līdz ar to lielajiem meža īpašniekiem vai pārvaldītājiem tā būtu iespēja ātri, ērti, finansiāli izdevīgi iegūt informāciju. Savukārt Ventspils starptautiskajā radioastronomijas centrā mēs strādājam ar pilsētvidas tālruņspēti. Kopā ar komandu mēs veidojam darbplūsmas, kas no valsts mēroga brīvi pieejamiem datiem izveido pilsētvidas trīsdimensiju modeļus.
Šādas trīsdimensiju modeļus pēc tam varam izmantot tālāk, lai simulētu dažādas situācijas pilsētvidē, kas var notikt, piemēram, trokšņu modelēšana, piesārņojuma izplatīšanās, ēnu kartas, saules gaisma dažādās apgabalos pilsētā. Linda ar komandu ne tikai rūpīgi strādā, bet cenšas zināšanas arī nodot publiski. Šobrīd vairākos projektos ir ļoti labas iestrādnes ar augstu praktiskā pielietojuma potenciālu. Tādēļ tuvākajā laikā es vēlos strādāt pie tā, lai šī algoritma un darbplūsmas nepaliktu tikai zinātniskajās publikācijās, bet lai tas viss aizietu līdz ieinteresētajiem galu lietotājiem, kā ikdienā izmantojami produkti. Linda, man jāteic, tīri pēc attēla un konkrētās vietas, jums ir visiespaidīgākā vai viena no iespaidīgākajām darba vietām uzreiz pēc CERT, man liekas. Kas ir tā, nu nezinu, kā tas notika vispār? Kā jūs tur nonācāt? Mani pie šī pētījuma virziena aizveda studijas Ventspils augstskolā, jo pirms iestāšanās augstskolā es īstenībā pat nezināju par tādas profesijas eksistences, kādā es šobrīd strādāju un par šādu pētījumu virzienu. Tā kā tas viss notika tā procesa gaitā. Es gribēju jautāt, jūs strādājat tieši tur tajā radio, tajā teleskopā? Nē, konkrēti es strādāju vairāk ar tiem attēliem, kas ir iegūti no satelītiem, tātad mēs skatāmies pretējā virzienā, mēs skatāmies tā kā no augšas uz zemi un meklējam tur derīgo informāciju. Zinātnisku faktu, pētījumu, rezultātu, interpretējumu, skaidrošanu sabiedrībai, man liekas, viens no vissarežģītākajiem uzdevumiem, jo zinātniekiem ir sava valoda, viņi savā valodā ļoti labi saprotas, un tad tas viss jāpārtulko nu, vidējam, neiesvētītajam saprotamā valodā. Kā to vislabāk izdarīt? Kas ir tāds galvenais pamatprincips? Manuprāt, vissvarīgākais ir mēģināt vizualizēt un parādīt, kā izskatās praktiskais rezultāts. Un šajā ziņā mēs arī esam privileģēti, jo mēs strādājam jau ar datiem, kas ir attēlu formātā, kurus ik viens var paskatīties un tad secināt, ko mēs redzam tajā visā. Tas ir tas gadījums, ka labāk aizteikt vizualizāciju. Tad labāk vienreiz redzēt, nekā 100 reizes dzirdēt tas gadījums. Tieši tā. Un vai tu esi domājis par to, kur tu būsi pēc 5 gadiem? Piedod par tādu vienkāršu jautājumu. Tas īstenībā ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, uz kuru tāda precīza atbildi pat neesmu īsti apdomājusi, bet viens no galvenajiem virzieniem, kur gribētos redzēt, ka pēc 5 gadiem tiešām esmu izstrādājusi tālu spētē ikdienas praksē derīgus produktus, un tie ir izmantoti ikdienas praksē uzdevuma risināšanai. Veiksmi darbā un arī īpaši komunikācijā ar sabiedrību. Paldies! Augusts. Nē, šis zinātnieks nav vārdā Augusts. Augusts ir mēnesis, par kur mēs tūdaļ parunāsim. Es reizēm aizdomājos, kā tas var būt pašam pirmajam pasaulē. Pirmo reizi kaut ko ieraudzīt, pirmo reizi kaut ko atklāt, pirmo reizi kaut ko noskaidrot, pierādīt. Un šoreiz mēs runāsim par zinātnieku, kuram tiešām ir bijusi tā iespēja būt pirmajam, kurš kaut ko ir atklājis un pierādījis. Mūsu kalendāra augusta mēneša varonim tas ir izdevies. Fizisko aktivitāšu fiziologs un certificēts ergoterapeits Rudolfs Cešejko ir viens no pirmajiem pasaulē, kas ar medicīniskiem pētījumiem ir pierādījis fizisko aktivitāšu pozitīvo ietekmi krūts vēža ārstēšanā. Jo runājot par vēzi, mēs esam dzirdējuši un joprojām ikdienā saskaramies ar ārkārtīgi daudziem dažādiem mītiem un viltus risinājumiem, par kuriem visi ir 100% pārliecināti, tikai zinātnieki neko tādu nav dzirdējuši. Piedevām Rudolfs ar savu pētniecisko darbību to ir aktualizējis arī Latvijā. Un balstoties personīgajā pieredzē ir izstrādājis pamatsoļus, kā tik galā ar vēža, ar onkoloģisko saslimšanu. Situācija pirmkārt ir jāpieņem, jāatšķietina, jāietai cauri, izmantojot fiziskas aktivitātes un no vienas puses šķiet, nu, pats par sevi saprotams. Bet pēc brītiņa pajautāsim mūsu augusta kalendāra zinātniskajiem varonim, kas īsti ar to tiek saprasts.
Zinātnes kalendāra augusta mēnesi pārstāv medicīnas zinātņu doktors Rīgas Stradiņa Universitātes rehabilitācijas fakultātes lektors Rudolfs Cešeiko. Man ir gan ir viedoklis no zinātnes puses, gan arī personīgi ar to visu saskaroties, ejot cauri šīm te lietām. Rudolfs Cešeiko 2017. Gadā uzsāka pētījumu, kura mērķis bija noskaidrot, kā spēka treniņi ietekmē krūtsvēža pacientu atveseļošanos. Fizisko aktivitāšu fiziologs skatās uz cilvēku ķermeni ļoti sistēmiski. Kardiovaskulārā sistēma, elpošanas sistēma, kauli, cik viņi ir izturīgi, muskuļi un arī līdz ar to neiromuskulārā sistēma. Tur arī rodās šī te zinātne, kā piemeklēt pareizas fiziskās aktivitātes, lai mēs varētu ļoti efektīvi šīs te visas sistēmas uzlabot ik vienam cilvēkam, bet vēl jau interesantāk tas ir no dažādos sarežģītos veselības problēmu jautājumos. Studēt Rīgas Stradiņa Universitātē, Norvēģijā un doktorantūrā motivēja padziļināta interese par fiziskajām aktivitātēm un onkoloģiju. Es pats personīgi saskāros ar šo te diagnozi, kas ir onkoloģija, daudzējs. Es to neuztvēru kā cīņu, es to uztvēru kā, okay, tas ir tāds process, ar ko ir jātiek galā, uzdodot jautājumus, kāpēc. Tas, teiksim, es esmu ar to saskāries, lai gan es biju fiziski aktīvs un praktiski, teiksim, tā nekad neslimoju. Un pilnīgi noteikti tā nav cīņa, tā ir situācija, ar kuru vajag pieņemt. Un tad attiecīgi no tā pieņemšanas brīžu pamazām sākt viņu šķetināt un iet viņai cauri, kur lielu lomu spēlē fiziskās aktivitātes, protams. Tagad Rudolfs ir Rīgas Stradiņa Universitātes lektors, Latvijas onkoloģijas centra certificēts ergoterapeits un fizisko aktivitāšu fiziologs. Rudolfs vada spēka treniņus sievietēm ar krūts vēzi, izstrādājot individuālo programmu katrai sievietei. Es prasa lielu elastīgumu no manas puses, pielāgoties cilvēkam, lai es varētu izpildīt savu mērķi, kas kaut kādā mērā ir likt cilvēkam izprast, un teiksim, tā varbūt arī ar laiku iemīlēt fiziskās aktivitātes. Nu, tas ir mans uzdevums, mans elastīgums. Tad es esmu kaut kādā mērā to apskatījis no visiem rakursiem, un arī tā saskarsme ir tā netieša, un arī tā prakse ir bijusi pārsvarā ar cilvēkiem, kas saskarās ar onkoloģiju. Nu, droši vien tas ir tāds apstākļu kopums, ka es esmu no visiem tiem posmiņiem, šo te diagnozi, teiksim, tā apskatījis, un man ir iespējas viņu redzēt no dažādiem rakursiem. Sveicināts, Rudolf! Laipni lūgts mūsu studijā. Vai tu sevi šajā bildē atpazīsti? Līdzīgas iezīmes ir, jā. Klau, es klausījos tevi stāstīto. Divas lietas, kas man izbrīnīja. Pirmkārt, medicīniski pierādīta ietekme. Un otra lieta, kas man ienāca prātā, es jau redzu ierakstus Facebookā, vajag tik vingrot, un vēzis pazudīs kā nebijis. Kāda ir tava reakcija uz šo? Nu, atbildot uz pirmo, zinātne ir tā, kas mums atļauj kaut kādā mērā privileģēti šos jautājumus skatīt un pētīt drošā vidē un attiecīgi izdarīt secinājumus par otro, nu īsti es būtu piesardzīgāks. Fiziskās aktivitātes ir lielisks papildus līdzeklis noteiktam ārstēšanās procesam vai tikai ar fiziskajām aktivitātēm, nu līdz tam zinātnē ir vēl jānonāk, ja mēs tiešām tā varētu teikt. Bet to, ka fiziskās aktivitātes spēlē ārkārtīgi būtisku lomu, nu, tas šobrīd ir diezgan skaidrs un pierādīts. Tad man tev jājautā nākamais, par cik procentiem uzlabojas iespēja uzvarēt vēzi, izmantojot tavu metodu? Apmēram konkrēti manu mums būs jāpagaida nedaudz ilgāks laiks, lai mēs varētu precīzāk pateikt, bet kas ir pateikts, par fizisko aktivitāšu šo te pozitīvo ietekmi, ja cilvēki izpilda minimālās fizisko aktivitāšu prasības, kas bieži vien sociālajos tīklos arī tiek rādīts, tad jau izmantojot vien tās, kas kaut kādā mērā ir minimālās prasības dzīvildze un iespēja izārstēties paaugstinās vismaz 50%.
Un ja mēs runājam par profilaksi, es esmu dzirdējis arī jaunākos pētījumus vai iestrādes pētījumos, kuros tiek runāts par iespēju katram no apmēram 400 vēžu veidiem piemeklēt veidu, kā to nomērdēt badā. Tātad atklājot, kas ir tās barības vielas, kas ir nepieciešams, lai vēzis attīstītos. Un nu tad īpaši piemeklējot katram vēžu veidam, ir iespējams uzzināt, kā to nomērdēt badā. Vai tavā programmā vai tavos pētījumos arī ir kāds elements no šī virziena? Nu, īsti nē. Mēs uz tādām lietām nekoncentrējamies. Mēs tomēr paļaujamies uz ārstēšanas vadlīnijām. Un tad papildus tam mēs kombinējam nu, jau efektīvas, tāpat laikā drošas un cilvēkam iespējam šīs te fiziskās aktivitātes. Par tādiem pasākumiem neesmu īpaši iedziļinājies. Un pēdējais, ko izmantojot iespējas, tomēr gribētu tev pajautāt, ir profilaktiski arī, kas tavuprāt ir obligātais minimums, kas vienam cilvēkam būtu jāizpilda, nu, lai viņš nenonāktu situācijā, kad jāmeklē jau speciālistu palīdzību? Jā, lielisks jautājums. Minimālais būtu pirmām kārtām fiziskās aktivitātes iekļaut savā ikdienas rutīnā kā obligātu pasākumu. Tā ir jābūt prioritātei. Mums nav laika, spārējais, mēs esam aizņemt strādājami, tā ir vienīgā prioritāte, kas ilgtermiņā mūsu organismu uztur pietiekoši augstā līmenī. Es rekomendētu, neieejot lielās detaļās, apmēram nu minimums 3 līdz 5 reizes nedēļā dažādas intensitātes pastaigas, vai nu soļošana, skriešana, kā nu kuram, 20, 40, 50 minūtes. Bet neaizmirstam arī spēka treniņus. Tās var būt ūdens, pudeles, elastīgās lentas, vieglākas hanteles, smagākas hanteles, līdz pat mājās izveidotai jau nelielai privātai zālītei. Un iesaistot lielās muskuļu grupas kājas, mugura, krūšu muskultūru un automātiski arī rokas. Man jāatvainojas, ka šajā situācijā mēs tādā svinīgā brīdī runājam par tik ļoti praktiskām lietām. Es vienkārši nespēju pretoties vilinājumam uzdot šos jautājumus. Paldies tev, sirsnīgs! Paldies! Mūsu septembra zinātniekam piestāvētu Oskara Vailda citāts – esi tu pats, jo visi citi jau ir aizņemti. Tev nekas cits neatliek. Un kāpēc tieši šie vārdi? Pirmkārt, tāpēc, ka tieši Oskars Vailds ir nākamās pētniecas filoloģijas zinātņu doktoras Ilzes Kačānas interešu fokusā. Otrkārt, viņa brīnišķīgi formulējusi savu pētījumu virsuzdevumu. Noskaidrot, kas mēs bijām un kas mēs esam. Saskaņā ar dažiem filozofiem, kas es esmu, ir vienīgais jautājums, uz ko ir vērts mēģināt atbildēt visu mūžu. Un tā arī nesaņemt atbildi. Daugavpils Universitātes Humanitāro un Sociālo zinātņu institūta kultūras pētījuma centra vadošā pētniece, filoloģijas zinātņu doktore Ilze Kačāne. Lai gan katrs pētnieks ir specializējies vienā šaurā jomā, tad tomēr veicot pētniecisko darbību, jo īpaši projektos, ir jāizmanto starpdisciplināra pieeja. Ilze darbojas vairākās sfērās vienlaicīgi, gan salīdzināmajā literatūras zinātnē, britu un latviešu literatūras sakaru izpētē, gan arī Oskara Vailda daļredzes pētniecībā, taču tie nav vienīgie projekti, kuri aizrauj Ilzi. Humanitārajām un sociālajām zinātnēm bija jācenšas sevi prezentēt drosmīgāk. Vienā no šādiem pētījumiem iesaistījās arī Daugavpils Universitāte projektā Kultūras mantojums un identitātes nākotnes Eiropā. Projektā piedalījās 9 Eiropas un Āzijas valsts 8 universitātes vadībā un izstrādāja plašu salīdzinošu pētījumu par jauniešu kultūrpratību un līdzdalību, lai sekmētu iekļaujošas kultūras ietekmes veidošanos. Mēs intervējām jauniešus, skolotājus un ģimenes visā Latvijas teritorijā un to starp Latgalē. Viens no šķēršļiem tieši Latgales reģionā ir ekonomiskais faktors. Daudzas ģimenes nespēja pilnvērtīgi iekļauties kultūras norisēs. Līdz ar to jaunieši neveido vai arī ļoti pasīvi veido piederību Latvijas un Eiropas kultūra telpai.
Mančestras Metropolitēna Universitātes vadītais Eiropas kohortas attīstības projekts, kurā piedalījās arī Daugavpils Universitāte kopā ar vēl 10 partnervalstīm, izstrādāja instrumentus bērnu un jauniešu labbūtības izpētei. Salīdzinošais kohortas pētījums, kas ilgs 25 gadus un pievērsīsies bērnu labklājības izpētei no dzimšanas līdz 24 gadu vecumam, būs ļoti nozīmīgs pamats, izstrādājot sociālo politiku bērniem, jauniešiem un viņu ģimenēm visā Eiropā. Šāda veida pētījumi latviskas un eiropeiskas sabiedrības attīstībai ir jo īpaši aktuāli. Es ļoti gribētu turpināt pētīt to, kas mēs bijām, esam un būsim, to, kā mūsu pagātne ietekmē mūsu tagadni, un tad mēs arī varam saprast, kā tagadne ietekmēs mūsu dzīvi nākotnē. Ilze, sveicināt! Laipni lūgti mūsu studijā! Labdien! Es skatos, jums ir tāda ļoti, ļoti apgarota bilde mūsu kalendārā. Vai jūs par kaut ko īpaši domājāt, fotografējoties? Tā bija, tā tiešām bija. Šis pārsteiguma efekts, tās lampu gaismas, mani uzvandīja tādas pagātnes radošās tās atmiņas par dzīvi uz skatuves, kad es dejoju studentu deju ansamblī. Kad vienkārši kaut kas tāds nereāls likās, ļoti, ļoti sirreāla sajūta bija. Mēs to saucam par iekšējo stāju. Parunājot par jūsu darbu, es saprotu, jūs esat savu pētījumu ietvaros arī tikusies ar Latvijas jauniešiem viņu ģimenēm un atklājusi, ka trūkst tādas saiknes ar Latvijas un Eiropas kultūru telpu. Ar ko tas ir saistīts un kā tas izpaužas? Uzreiz tad mēģinu sasaistīt šo intervijas laiku, filmēšanas laiku ar uzdoto jautājumu. Tad, kad mani filmēja, viens no fotografiem, filmētājiem, man tā klusi pajautāja, ar ko jūs īsti nodarbojaties, kāds ir jūsu izpētes tas lauks? Un tajā brīdī, kad tu it kā esi iegrimis tajā tādā radošā procesā, un tu sev klusībā vaicā, jā, nu, ko tad es tā pētu? Kāda ir atbilde vienā vārdā? Un man atbilde bija cilvēks. Un būtībā tad visi šie mani pētījumi, gan literatūras zinātnē, gan kultūras studijās, tas ir saistībā ar cilvēku. Un intervējot jauniešus, mums atklājās tāda aina, ka būtībā, ja es kā literatūras zinātnē pētu kultūras redzamo daļu, piemēram, literatūra, valoda varētu būt, ja, tad intervijās mēs atklājām, ka ir šī neredzamā daļa. Un mums jaunieši arī parādīja, ka šajā kultūras neredzamajā daļā, kas ir saistīta ar vērtībām, vērtībām ģimenē, ar attieksmēm, uzskatiem, priekšstatiem, tur ir zināmas problēmas, varbūt kaut kāda disharmonija. Un tad arī tas atklājās, ka jaunieši, varbūt kaut kurā brīdī nespēja tā harmoniski sasaistīt šīs kultūras neredzamās daļas, līdz ar to viņi arī nespēja atrast savu vietu kultūra telpā, viņi nespēja līdz galam varbūt veidot piederību, bet mums ir jāatceras, ka viens no veidiem, kā mēs varētu rast risinājumu, tas ir kultūras pieejamības paplašināšana un, protams, kultūra iesaista, tā ir tāda kultūras līdzdalība. Un vienmēr arī jāatceras, ka lai cik iekļauta būtu viena vai otra sabiedrības daļa, tad kaut kāda, iespējams, pavisam maziņa daļa nekad līdz galam nejutīsies varbūt līdz galam piederīga. Un to mums arī ir jāņem vērā, ka ir kaut kādas metodes, ko mēs varam darīt, bet dažreiz arī tas nav iespējams. Vai ir kaut kas, ņemot vērā jūsu pieredzi, zinātnisko pieredzi, vai kā mēs varētu palīdzēt, piemēram, nezinu, skolotāji, literatūras latviešu valodas skolotāji Latgalē? Ja viņi saka, neinteresē bērnus tur tā literatūra, viņi sēž savā internetā, viņiem ir savs TikToks un tā tālāk. Vai ir kaut kas, kā mēs varam piezakties?
Tas ir sarežģīts jautājums, un tas faktiski katrā gadījumā jāizskatā ar tādu individuālu pieeju. Ja? Un to, ko mēs atklājām projektā, ir tomēr tas, ka jauniešiem ir savas intereses. Viņi tiešām ir atvērti šiem kaut kādiem jauninājumiem, kas notiek šajā mūsu mainīgajā, dinamiskajā pasaulē. Bet mūsdienu skolas, diemžēl, ir ļoti balstītas uz tādu formālu, institucionālu kultūras pasniegšanas veidu. Un, protams, mēs esam ceļā uz izmaiņām, un tā ir tāda pozitīva lieta, bet droši vien vajadzīga pēc iespējas tāda daudzveidīgāka kultūras formu iesaiste studiju procesā. Ir jāveido un jāsniedz zināšanas, kas ir jau uz šī jauniešu pieredzes pamata un uz viņu un viņu ģimeņu interešu pamata, lai mēs varētu virzīties tālāk. Mm. Sirsnīgs paldies jums! Veiksmi darbā! Paldies! Es pārvietošos pie mūsu nākamās kalendāra lapas, bet pirms tam es gribu izmantot iespēju, ka jūs šobrīd ļoti uzmanīgi, es ceru, klausāties, un vērojiet, kas ir tie 12 izcilie Latvijas zinātnieki, kuri ir iekļuvuši mūsu kalendārā, un uzdot jums vienu jautājumu. Šis ir diezgan traks laiks, kurā pat tie, kuri tiek galā, varbūt finansiāli, kuriem varbūt ar veselību viss ir kārtībā, ģimenē viss ir labi, vienalga tomēr jūt to milzīgo spiedienu, ņemot vērā to, ka mēs īsti nezinām, kas notiks burtiski nākamā nedēļa, nākamā mēnesi, nemaz nerunājot par nākamo gadu. Un tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi teikt labus vārdus. Un mēs gribētu izmantot iespēju un pajautāt jums, mīļie skatītāji, kas ir tas viens vārds? Kā jūs vienā vārdā varētu kaut ko labu novēlēt Latvijas zinātniekiem? Piemēram, ļoti elementāri, nevis daudz naudas, vienkārši naudu. Vai interesantus projektus? Tātad, lai būtu interesanti. Bet tātad mēģinām vienā vārdā, jo šī aptaujas formula veido vārdu mākoni. Rakstām nominatīvā, atbildot uz jautājumu, kas tad ir tas, ko jūs vienā vārdā novēlat Latvijas zinātniekiem. Redz, kur apakšā ir adrese, slido.do, kods ir 275381, un rakstām vienā vārdā vienkārši viens vārds, kas ir tas, ko jūs vienā vārdā novēlat Latvijas zinātniekiem, un mēs varēsim šo mūsu tikšanos noslēgt, apskatot, kas mums ir populārākie novēlējumi šajā vārdu mākonī. Nominatīvā vienā vārdā, ko jūs novēlat Latvijas zinātniekiem. Kas tas ir? Bet nu, dodamies tālāk. Oktobra zinātnieks. Mūsu nākamais varons. Kāpēc varons? Tāpēc, ka tam jābūt ar cilvēkam, kas ir drosmīgs. Lai iekļūtu šajā kalendārā, ir jābūt ar kaut ko īpašu izcēlušamies. Dabas zinību doktors Kristaps Kļaviņš, gandrīz 10 gadus ir aizvadījis ārzemēs, kur Austrijā ir izstrādājis un aizstāvējis savu doktora disertāciju un tikai pirms gada ar ģimeni atgriezies Latvijā. Un varētu jautāt, kāpēc veiksmīgs zinātnieks, kurš ir aizstāvējis doktora disertāciju Austrijā, nepaliek Austrijā vai, piemēram, neturpina ceļot tālāk pasaulē, tik daudz dažādu brīnišķīgu iespēju? Par laimi Kristapam izdevās iegūt prestižu stipendiju un īstenojot to Latvijas augstskolu atgriezties mājās. Citējot viņu pašu, atgriešanās Latvijā nav kompromiss, kā varētu no malas domāt. Tas ir ieguvums, kas nācis komplektā ar briedumu karjerā. Un kā jūs domājat, kas bija grūtākais punkts atgriežoties mājās? Jā, daudziem no mums ļoti labi pazīstama problēma – bērndārza vietas atrašana dēlam. Un šī izcilā pētnieka un viņa ģimenes atgriešanās dzimtenē ir milz ieguvums visai Latvijas zinātnē. Un nu, laiks asociētajam profesoram Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātē, zinātniskās grupas vadītājam Baltijas biomateriālu ekscelences centrā Kristapam Kļaviņam video lūdzu. Pēc doktora grāda iegūšanas mana karjera bija salīdzinoši netipiska zinātniekam. Mans stāsts par pievienošanos Rīgas Tehniskās universitātes biomateriālu inovāciju un attīstības centram ir arī mans stāsts par atgriešanos Latvijā un atgriešanos akadēmiskajā vidē. Es esmu ieguvis bakalauru maģistra izglītību Latvijā un pirms aptuveni 10 gadiem devos studēt doktorantūrā uz ārzemēm, uz Austriju.
Pēc doktora grāda iegūšanas es 3 gadus strādāju kā zinātnieks uzņēmumā, un pēc tam 3 gadus es biju vadītājs metabolītu mērījumu laboratorijai vienā no pasaulē vadošiem biomedicīnas pētniecības institūtiem. 2020. Gadā Kristaps ieguva Marijas Sklodovskas-Kirija stipendiju, un tas deva iespēju atgriezties Latvijā, atsākt akadēmisko karjeru un pētīt to, kas tik tiešām interesē. Es savā profesionālā darbībā līdz šim esmu nodarbojies ar analītisko ķīmiju. Un pēdējos 10 gadus es esmu specializējies virzienā, ko sauc par metabolomiku. Tas nozīmē mērīt mazas molekulas, metabolītus, dažādos paraugos, kas varbūt no šūnām vai no organisma. Metabolisms ir ķīmisko reakciju kopums, kas notiek šūnās, kas šūnām nodrošina to enerģiju, to funkciju un arī izēvielas jaunu šūnu veidošanai. Metabolīti ir visas mazās molekulas, kas piedalās šajās reakcijās. Piemēram, glikoze. Tas ir viens no svarīgākajiem enerģijas avotiem visās dzīvajās šūnās. Un no glikozes šūnās vairāk reakciju veidā veidojās piruvāts. Un šo reakciju gaitā rodās enerģija, ko mūsu šūns izmanto, lai nodrošinātu dzīvības procesus. Savukārt ir citi metabolīti, kā pieņemsim aminoskābes, šajā gadījumā arginīns, ko mūsu šūnas izmanto, lai sintezētu proteīnus, kas jau tālāk tiek izmantot, lai nodrošinātu šūnu funkcijas un arī lai veidotu izējmateriālus jaunām šūnām. Un tad mērot šos visus metabolītus, kas ir šūnās, mēs varam saprast, kā šūna uzvedās, kas notiek, un kā atšķirt labu šūnu, tiksim no slimas šūnas. Biomateriāli ir laboratorijā veidot materiāli, kurus var izmantot terapijā, kā piemēram kaulaudu slimību ārstēšanai. Savos pētījumos es skatos, kā mainās šūnu metabolisms, kad šūnas satiekās ar biomateriāliem. Kas ir tās reakcijas, kas ir tās mazās molekulas, kas izmainās šūnās? Un vai mēs šās izmaiņas nevaram izmantot, lai radītu biomateriālus ar vēlamām īpašībām? Es sevi uzskatu par analītisko ķīmiķi. Tas ir tas, ko es māku un kur es uzskatu, ka es esmu eksperts. Un savā profesionālajā gaitā es esmu sadraudzējies ar bioloģiju, ar biomateriāliem. Tas ir tas, ko es pētu. Bet man personīgi ir svarīgi arī manas iegūtās zināšanas izplatīt tālāk. Un darbs ar studentiem ir viens no veidiem, kā to lieliski var izdarīt. Un es arī šobrīd pasniedzu lekcijas analītiskā ķīmijā, kas man dod iespēju uzlabot analītiskās ķīmijas zināšanas studentiem un mazliet pacelt šo latiņu Latvijā. Kristap, laipni lūgts mājās! Paldies un sveiki! Analītiskais ķīmiķis, kā tiek galā ar bērndās jautājumu? Ļoti analītiski. principā, jā, šeit jāpasakās, ja paldies tiem koordinātoriem, kas Rīgā, kas palīdz cilvēkam atgriezties un kas palīdz arī orientēties birokrātijas džungļos. Jā. Redzēju, jūs dēls Gustavs esot Kalnos dzimis un Vīnē audzis, kā vēsturē te rakstīts. Jūs esat teicis, ka attālums rada mīlestību uz savu valsti. Latviju jūs patiesi esat iemīlējis būdams tālumā, vai tiešām mums ir jāaizbrauc, lai saprastu, kas mums pietrūkst? Un vērtējot no tālienus, kā sabalansēt sevī to nacionālo, lokālo, latvisko ar starptautisko, globālo? Jā, man ir dēls Gustavs, un Gustavam jau ne jau vairāk kā 2 mēneši ir māsiņa Elza. Un Gustavs šobrīd ir mājās un seko līdz tiešraidē, tā kā liels sveiciens viņam. Un runājot par to, kā tiek iemīlēšanos Latvijā atkal, tas, ko es sāku novērtāt esot prom no Latvijas, ir tā Latvijas iedzīvotāja un Latvijas, ja to tā nosauk kolektīvā atmiņa doma. Tā cilvēki, kas šeit dzīvo, pat varbūt svešinieki, kurus neesmu saticis vai par mani nepazīst, sākot viņiem runāt, viņi spēja vieglāk mani saprast, viņi izsprot, kas un kāds es esmu, kāpēc es esmu tāds, kāds es esmu. Un tad tā man izvēle atgriezties Latvijā, tā bija apzināta izvēle. Tos ir apzināti, es izvēlējos Latviju, ka šajā ir tā vieta, kuras vēlos strādāt un dzīvot un sevi turpmāk attīstīt. Un tad, kad izvēle ir apzināta, tad arī uz lietām, vietām var raudzīties uz citām acīm, varbūt novērtēt to, ko līdz tam brīdim varbūt es palēdzu garām neredzējis. Un runājot par to, plašo pasauli un sevi Latvijā, es domāju, arī jau kolēģi šodien pieminēja, ka mēs visi apzināmies, ka mēs tomēr esam daļa no pasaules. Mēs esam savienoti, mēs neesam izolēti, mēs neesam tāda saliņa kaut kur nomalē, mēs esam visi saistīti ar lielo plašo pasauli. Tos arī jūtu ļoti labi savā ikdienā. Piemēram, es joprojām sazinu saviem draugiem ārzemēs katru dienu.
Un arī darbā strādāju kopā ar zinātniekiem no visas pasaules un arī sazinos institūtiem, kas ir apkārt Eiropai. Un tavuprāt, mēs runājam šobrīd par zinātniekiem, kur daudz no viņiem ir atklājuši vai aizsākuši lietas, kuras pirms tam neeksistēja. Un kas tavuprāt, tavā nozarē varētu būt nākamais lielais izrāviens un tas varētu būt Latvijā? Tas arī ļoti labs jautājums. Īstenībā šeit ir... Tas ir atspoguļot to, kāpēc man izdevās dabūt un Rīga arī stipendiju, jo tas, ko mēs vēlamies Latvijā attīstīt, tas ir šeit Rīgas Tehniskajā universitātē, ir tā apziņa, ka biomateriāli, tas ir tas, ko liek cilvēkus, teiksim, kalvoda reģenerācija, ka viņi aktīvi ietekmē šūnas, kas ir cilvēkus, teiksim, imunšūnas. Un tas, kā šī ietekmē, kas tieši tiek mainīts un kāpēc, un vai to var kaut kādā veidā regulēt, tas līdz šim ir praktiski nav pētīts. Un tad tā niša, ko mēs esam atceptuši, kas ir ļoti svarīga, mēs uzskatām, un tas ir tas, ko mēs Latvijā varētu šeit tiešām arī tādu pasaules līmeņu pētījumus veikt, kas līdz šim nav darīt. Paldies tev! Sirsnīgs paldies un veiksim darbā un veiksim arī iesakņojoties atpakaļ Latvijā. Jūs paldies! Mūsu nākamais mēnesis es jau gandrīz esmu izgājis ārā no mūsu kopplāna, jo šis jau ir novembris. Mēs gan vēl atgriezīsimies mūsu sākuma punktā. Mēs esam nonākuši līdz novembrim. Nu, mums ir tāda klusa cerība, ka pret novembri mēs jau būsim tikuši galā ar tiem vīrusiem, ar kuriem mums tik labi neiet. Novembra zinātnes vēstneša gods likumsakarīgi ir jādod imunoloģijai. Mēs jau pat nedaudz pieskārāmies arī Kristapu uzrunā stāstam par imunoloģiju. Šķiet, ka nekad līdz šim imunologu teiktajā sabiedrība nav tā ieklausījusies tik rūpīgi, vai arī tieši otrādi, tik izmisīgi to ignorējusi, lai varbūt kaut kā tiktu galā ar faktu, ka nemaz nav skaidrs zināms, kā lietas attīstīsies, un nemaz nav iespējams visu tik ļoti precīzi izreikināt un ietekmēt. Un tas atbilst arī imunoloģis Kristīnas Oļeņikas paustajam, ka viņas sapnis ir ar saviem pētījumiem būt noderīgai cilvēkiem uzlabot viņu dzīves kvalitāti. Studējot un strādājot ārvalstīs, Kristīna Ļeņika ir guvusi pārliecību, ka viņas zinātniskajā darbā svarīgas bijušas četras lietas. Sadarbība, starpdisciplināritāte, komanda un translācijas medicīna. Šīs četras lietas, par tām tad mēs tūdaļ arī dzirdēsim nedaudz vairāk. Harvard Universitātes, Bostonas bērnu slimnīcas pētnieces imunoloģijas jomā lektors un pētnieces Rīgas Stradiņu universitātē Kristīnas Oļeņikas mēnesis novembris. Patiesībā tā īpašība, ko es droši vien sevī visvairāk novērtēju, ir neatlaidība. Agros pusauģu gados man vecmāmiņa iedeva Paula de Kraifa grāmatu Mikrobu mednieki. Patiesībā šī grāmata man ļoti aizrāva, jo es lasīju par zinātnieku dažreiz ļoti dēkainajiem dzīves gājumiem un ceļiem pie viņu imunoloģijas atklājumiem. Kristīna Oļeņika, imunoloģe, kura jau gandrīz 10 gadus fokusēti pēta B šūnu lomu dažādās imūnsistēmas reakcijās un patoloģijās. Viņa ir pētniece Harvarda Universitātes Bostonas bērnu slimnīcā, lektore un pētniece Rīgas Stradiņa universitātē. Sadarbību ar Latvijas institūcijām es sāku 2018. Gadā, kad es atbraucu kā viesdocente pasniegt medicīnas studentiem imunoloģiju Rīgas Stradiņa universitātē. Mēs arī sākām domāt, kā manas zināšanas imunoloģijā varētu būt noderīgas ar labi raksturotām pacientu kohortām Latvijas populācijā. Man ārkārtīgi svarīgi ir cilvēki. Un translācijas medicīna ir principā par to, kā pārvērst fundamentālās zinātnes novērojumus atklājumus taustāmā labumā pacientiem. Tas varētu būt gan diagnostikā, gan viņa ārstēšanā. Un tas man ir svarīgi, jo, manuprāt, ir forši un interesanti atrisināt problēmas, bet tam ir daudz lielāka jēga un būtība, ja tas izmaina kādam dzīvi. Kristīna ir arī veiksmīgo sieviešu akadēmijas mentore, Latvijas sieviešu nevalstisko organizāciju tīkla Valdes locekle.
Sievietes zinātnē ir pietiekami pārstāvētas, bet sievietes nav pārstāvētas zinātnē adekvātā vai arī proporcionālā veidā visos zinātnes līmeņos. Un joprojām mums, piemēram, ir daudz vairāk profesoru vīriešu pasaulē kā sieviešu. Tāpat kā man ir palīdzējušas sievietes, kuras ir izglītotākas un daudz pieredzējušākas mani pacelt uz augšu, es domāju, ka tas ir arī mans pienākums to darīt. Tās divas lietas, kas mani tā kā nostiprina zemē, ir viens mana ģimene un otrs mana tauta. Uzaugot Latvijā, man vienkārši šķiet, ka tas ir likumsakarīgi, ka es vēlos nodot šīs zināšanas un šo pieredzi tālāk nākamajām paudzēm. Kristīna, laipni lūgta! Es saprotu, tu mums esi pievienojusies pāri Atlantijas okeānam. Jā, labrīt! Jā, mēs tev tīri labi redzam, es pilnīgi esmu izbrīnīts. Redzi, nedaudz nopietns jautājums pašā sākumā. Ārsti sūdzas par to, ka ja pirms gada viņi bija varoņi, tad šobrīd viens no izdegšanas iemesliem ir arī tas, ka viņi ir vairs nesaņēma tādu sabiedrības atbalstu. Protams, visi sliktākie šobrīd ir epidemiologi, tie visi ir sabojājuši mums dzīvē. Kā ir ar imunologiem? Kā tev iet šobrīd? Tīri emocionāli. Nē, es joprojām jūtos novērtēt. Man šķiet, ka tas vislielākais, kas, kur ir nepieciešams varbūt mēģināt mainīt sabiedrības attieksmi, ir tiem cilvēkiem, kas ikdienā strādā ar Covid pacientiem, kas ir ārsti un māsas un visi atbalstošais personāls tieši slimnīcās. Jo, manuprāt, nu, viena no lietām es pētu laboratorijā, es neesmu ikdienā, es nesastopos ar šo Covid pandēmiju tādā veidā, kā tas ir tiem, tā sacīt, frontline darbiniekiem. Un, manuprāt, mums ir vienkārši jāturpina viņus atbalstīt un jānovērtē viņu ārkārtīgi lielais ieguldītais darbs. Mm-hmm. Vai tev kā imunoloģija ir tiesības tagad izteikt kaut kādas prognozes par to, kāda būs situācija šī gada novembrī, kas ir tava kalendāra lapa? Man ir, jā, tas ir tāds interesants jautājums. Man viena no lietām, kas man zinātnē mazliet, kas man kā zinātniece mazliet baida, ir izteikt prognozes un ir īpaši, jo tā nav tieši mana sfēra. Es ceru, ka mēs visi izturēsimies pietiekam atbildīgi atlikušo, lai arī cik ilgi tas prasītu, es ceru, ka mēs visi izturēsimies atbildīgi, un es saprotu, ka tas nav vienkārši, bet, jā, man tas arī, es skatos uz to pozitīvi, bet, protams, tas ir viss atkarīgs no mūsu katra individuālās atbildības. Kristīna, pēc tā jau arī var pateikt, kurš ir īsti zinātnieks. Viņš ļoti bieži lieto tādu atbildi, kā man nav datu, es nevaru neko solīt vai man nav tiesību par to runāt. Tā jau arī to zinātnieks mēs atpazīstam. Es tam absolūti piekrītu un, manuprāt, tas ir viena no ļoti svarīgām lietām, ko mēs esam kaut kādā veidā ļoti vienkāršojuši patiesībā lietas, kas nav vienkāršas, un viņas vienkāršo tik tālu, ka tur dažreiz pazūd tā visa jēga, un piemēram tas, ka kā sabiedrībā mēs nevaram, vai ka mēs kā sabiedrība nespējam pieņemt to, ka ir teorijas, kurām ir pietiekami daudz pamatotu datu, pamatā, bet ka mēs mums ir jāspēj pieņemt, ka ir kaut kādas lietas, kas ir nezināmas, mm-hmm. bet ir kaut kāds arī procentuālā noteiktība un tas, ko mēs zinām, un jā. Mm-hmm. Un jāpieņem fakts, ka mēs nespējam tomēr visu paredzēt un kontrolēt, kā gribētos. Un šajā laikā mēs to ļoti labi jūtam. Un pēdējais jautājums, ko es tev gribētu uzdot, ir par darbu, kā zinātniekam, tur ārā, kur ir tik milzīgi daudz iespējas, tik daudz sadarbības iespējas, tik daudz izglītības iespējas, pētīšanas iespējas un darbu Latvijā. Kā Latvijā, salīdzinot, piemēram, ar vietām, kur tu esi strādājusi Anglijā un ASV, ir ar, ja tā var teikt,
zinātnes kā mājvietas vai zinātnes vai Latvijas kā zinātnes mājvietas iespējām? Šis jautājums man ir sirdī ļoti tūs. Manuprāt, tu pieminēji pirms tam zinātnes politiku Latvijā. Un ar to ir tā, ka ja tās mērķis ir veicināt izcilu un starptautiski atzītu pētniecību un zinātni, tad tur ir divas lietas. Viens ir tā izcilība, un izcilība, manuprāt, arī manā saskarsmē ar Latvijas zinātniekiem, ar klinicistiem, izcilība mums ir. Tā otra lieta ir tas starptautiskums, un šeit ir svarīgi tieši veicināt šo sadarbību, un tas ir domāts gan plašāk tā kā, pasaules mērogā, un, protams, arī veicinot diasporas atgriešanos Latvijā, un šeit, kā, piemēram, tādas iniciatīvas kā zinātnieku kontaktbirža un līdzīgas ir ārkārtīgi svarīgas un nepieciešamas. Un mana tā pieredze ir tas, ka varbūt man tas, kā es esmu, kā man ir izdevies tā atgriezties Latvijā un būt arī pietiekami starptautiskai, ir tāds ļoti, ļoti liels sagadīšanās, un man ir bijuši ārkārtīgi svarīgi mentori, bet tas ir vienkārši jārisina tādā tādā valstiskā un institūciju mērogā arī jāveicina. Sirsnīgs paldies tev! Nu, es jau esmu gandrīz izgājis no kadra. Lūdzu par to atvainot, vienkārši 12 mēneši tas ir ārkārtīgi daudz, bet mēs esam nonākuši līdz pat decembrim. Bet vēl pirms tam atgādinājums. Es gribētu pēc decembra lapas apskata redzēt, kas ir tas, ko jūs novēlat mūsu zinātniekiem. Populārākais pagaidām, ko es redzu, ir rakstīts iedvesma. Un sarakstām lūdzu, kas tad ir tas, ko jūs novēlat Latvijas zinātniekiem? Pēc brītiņa apskatīsimies, kas ir populārākie vārdi. Slido, rakstām sli.do, ejam šajā attiecīgajā lapā, vienalga caur meklētāju vai caur pārlūku, ierakstām kodu, kods ir 275381, un rakstām vienā vārdā, kas ir tas, ko jūs novēlat Latvijas zinātniekiem. Šajā pašā 2022. Gadā. Bet nu, esam nonākuši līdz decembrim. Decembra zinātnieks. Ļoti apsveicami ir redkolēģijas doma tradicionāli skarbākā, jo Alažiņa negaidīt atnākošā ziemas mēneša decembra vēstneša godā iecelt kolēģu vidū par ceļu un asfalta doktoru dēvēto Mārtiņu Zaumani. Jā, mēs īpaši pārbaudījām, vai tiešām kolēģi viņi tā dēvē un ne tā vien. Ielūkojoties Mārtiņa veidotajā blogā, es tur ieraudzīju tādu ļoti interesantu vizuālu materiālu, kur Mārtiņš reiz ir izveidojis spilgtu divu siržu noslodžu grafiku salīdzinājumu. Pirmajā grafikā viens no konkurētspējīgām kalnu skriešanas sacensībām Šveicē, konkurētspējīgām tādā ziņā, ka ļoti, ļoti sarežģītām, grūtām sacensībām. Tur kalnu pējošu skrējienu posmā ar 150 metru augstuma starpību sirds citienu skaits sasniedz 180 citienas minūtē, tad puls 180 minūtē. Kā jūs domājat? Kas varētu būt ticis piefiksēts kā līdzvērtīgs stresa vai slodzes avots Mārtiņa dzīvē? Un šis salīdzinājums redzams viņa blogā. Uzstāšanās konferencē. Izrādās, ka reiz lielā konferencē Mārtiņš ir paeksperimentējis. Pirms kāpšanas uz skatuves ir uzstādījis sporta pulksteni, lai reģistrētu sirdsdarbību. Un var redzēt, ka brīžiem tas sasniedz 180 sitienus minūtē. Un ļoti tuvu tam tai slodzei, kur var sasniegt kāpjot reāli stresa apstākļos kalnos. Tātad stress ļoti līdzvērtīga situācija. Tomēr, kas ir pats interesantākais, ko Mārtiņš darīja šajā situācijā? Mārtiņš to ir izkopis līdz pilnībai, to uzstāšanos, un tagad konsultē kolēģus zinātnes komunikācijas jomā. Tā kā noslēdzošā decembra mēneša vēstniekam inženieru zinātņu doktoram Šveicis Materiālu un tehnoloģiju institūta EMPA pētījumu projektu vadītājam Mārtiņam Zalmanim vārds. Jā, nu zināt, ir tāda lieta, kur tu katru dienu kaut ko var mācīties jaunu. Man
ļoti patīk domāt dziļas domas un kaut kādas risināt problēmas. Tāpēc es arī palicu zinātnē un man liekas, ka labāku darbu man ir grūti iedomāties. Mārtiņš Zaumanis specializējas materiāla zinātnē. Viņš ir ceļubūves inženieris, pētījumu projektu vadītājs Šveices materiālu un tehnoloģiju institūtā, diasporas zinātnieks un grāmatu autors par veiksmīgu zinātnisku tekstu sacerēšanas teoriju un citām zinātnes komunikācijas tēmām. Es to savu sfēru es izvēlējies asfalta reciklēšanu un tas ir manuprāt, tas mans devums tam, lai mēs mūsu pasauli saglabātu zaļu un ideju draudzīgu. Today we're building a test section with a very high content of reclaimed asphalt pavement. Asfalts varētu likties kā tāda gara melna lenta un viņš faktiski tiek radīts no bitumena un šķembām, kas abi divi ir neatjaunojami resursi. Un varētu likties, ka tā ir tāda vidēji nedraudzīga padarīšana, asfalta ražošana un lietošana. Tas asfalts mums jau šobrīd ir pieejams. Ja mēs varam izdomāt, kā to vēlreiz izmantot, kā no veca asfalta radīt jaunu, tas palīdz saglabāt mūsu neatjaunojamos resursus. Ir ļoti svarīgi pētīt, taču vēl svarīgāk ir saprotami un atraktīvi skaidrot un popularizēt savu pētījumu rezultātus. Galvenais pienesums varbūt ir nevis tās detaļas daudzās, ko es esmu atklājis tur laboratorijā maisot dažādas sastāvus, bet gan tas, ka es tieši ar savu šo te komunikāciju palīdzēju saprast cilvēkiem, cik tas ir svarīgi reciklēt asfaltu, palīdzēju zinātniekiem izprast šo te jomu, palīdzēju asfalta ražotājiem un politiķiem saprast, ka tas ir iespējams. Zīmēšana kādreiz palīdz domāt, jo zīmējot, tu vari izteikt savas idejas kaut kā ļoti konkrētā veidā. Tādā veidā es bieži vienkārši izmantoju pat ne zīmēšanu, bet tad skicēšanu, lai vadītu savas domas. Nākamais jautājums ir par to, vai zīmēšana var palīdzēt komunicēt. Nu, tad tas ir pilnīgi noteikti, jo cilvēki ir būtnes, kas informāciju pirmām kārtām uztver vizuāli un uztver vizuāli daudz ātrāk nekā izlasot vai sarunājoties. Mārtiņš ir populāra bloga Peer Recognized vadītājs, kā arī viņš ir sarakstījis vairāku grāmatu sēriju. Rakstot šīs grāmatas, es tieši gribēju palīdzēt šiem jaunajiem zinātniekiem izvēlēties pareizo ceļu un apgūt šīs komunikācijas prasmes, kas tiešām ļoti noder zinātnē, lai paspētu ielikt tajā sniega bumbā, pirms vēl viņi ir maziņi, jo vēlāk, jau kad viņi ir uzņēmusi ātrumu, ir grūti apstādināt un kaut ko pievienoties, vai ne šie zinātnieku saimē. Mārtiņš Zaumanis, mūsu speciāli korespondents zinātnes jautājumos, it īpaši asfalta jautājumos, tieši no Šveices. Mārtiņ, laipni lūgts. Sveiks. Sveiks. Klausies, Šveicē jau tur kalnos arī tāda pat situācija, ko mums Rīgā uz ielas pa ziemu, vai ne? Pareizi to asfalta ir, vai ne? Nu, Šveicē vēsa kalnos diezgan ir, un jā. Asfaltam tas ir jāiztur. Jo, rūdzu, piemēram, mūsu sociālajos tīklos katrs autobraucējs ir asfalta speciālists. Viņš zina, kad un kādu asfaltu likt, kad drīkst, kad nedrīkst un tā tālāk. Saki, ziemā drīkst kaut kādu asfaltu kaut kur likt vispār? Nu, tikai tajos gadījumos, ka šie speciālisti iebrauc bedrē un jūt, ka tā ir tiešām problēma viņa auto un viņu izturībai, tad nu, tur būtu jāsauc kaut kādu speciālistu, kas to asfaltu salabo, bet nu, mans darbs ir strādāt pie tā, lai šādas situācijas nerodās. Lai tas asfalts ir pietiekami izturīgs, un mēs varam tās gan Latvijas, gan Šveices ziemas izturēt un bez bedrēm un brauc priecīgi un nedomāt par to, kas ir ceļš, bet gan uz kuriem mums jātiek un laikā nokļūt. Hmm. Tu teici, ka zīmēšana palīdz domāt. Vai ir vēl kaut kas, ko mēs varam darīt, lai sakārtotu domas, lai koncentrētos, nomierinātos? Ko tu iesaki vai izmanto? Saviem kolēģiem, piemēram. Man jau patika, ka Lauris, manuprāt, pieminēja to, ka mums ir vajadzīgs nu, izolēties varbūt no tās pasaules plūsmas un tā trokšņa, kas ir visapkārt, un atrast to laiku, kad mēs varam vienkārši būt paši ar sevi un nodoties domām. Ne? Nevis runāt ar kolēģiem, nevis piedalīties Zoom sarunās vai atbildēt uz e-pastiem vai čekot, kas ir tajā telefonā, kas tikko vibrēja kabatā, bet vienkārši pasēdēt un padomāt un domāt dziļas domas, svarīgas domas. Tas ir grūtāk nekā tas izklausās. Un es tiešām esmu strādājis pie tā, lai man būtu šādi bloki dienā katru dienu, kuros es varu nodoties savām lietām. Un, jo
faktiski nu, smadzenes jau ir zinātnieka galvenais instruments, tā nav kaut kāda laboratorijas iekārta. Mums ir jāspēj atrast laiku, kad var šīs problēmas risināt savā galvā un atrast atbildes uz sarežģītiem jautājumiem. Mm. Vai tev ir izdevies arī, piemēram, kādam, nu, ja tu konsultē kolēģis par uzstāšanos zinātnes konferencēs, par komunikāciju, kas ir galvenā atziņa vai galvenais ieteikums, ko tu parasti izmanto? Galvenā atziņa ir tāda, ka nav jābūt komunikācijas meistaram. Tu jau pieminēji man šo pieredzi ar to, ka man nebūt nav asinīs uzstāšanās, varbūt kā tev ir. Bet katrs ir spējīgs iemācīties pietiekami labi komunicēt, lai spētu pastāstīt par savu darbu, nu, tā, lai saprotu gan varbūt tie kolēģi, kas jau pārzina terminus vai ne, ko šis zinātnieks lieto, gan arī cilvēki, sabiedrība, politiķi, biznesmeņi, studenti vai skolnieki pielāgot šo te savu vēstījumu, lai spētu izskaidrot jebkuram. Un tās ir vienkārši prasmes, tā nav nekāda dabas dota vai dieva dota dāvana, tās ir prasmes, ko var apgūt jebkurš zinātnieks. Un par to es cenšos arī stāstīt šajās te savās grāmatās un arī savā blogā. Nu, no savas pieredzes strādājot pasākumos, kas saistīti ar zinātni, es vienmēr esmu apbrīnojis ģeniālo prasmi strukturēt domu, ģeniālo spēju atcerēties milzīgus tekstu apjomus. Tā kā es teikšu godīgi, ļoti bieži zinātnieks apskaužu tieši par komunikāciju. Paldies tev, Mātiņ. Paldies. Mēs esam izgājuši cauri 12 mēnešiem, un zinātne Latvijai kalendārs ir nu atklāts. Jūs varat apmeklēt arī Facebook lapu Zinātne Latvijai, kur vairāk uzzināt par mūsu šī gada varoņiem, iepazīties ar viņiem tuvāk. Vēl jums, starp citu, ir iespēja laimēt kalendāru. Šo kalendāru, ko es sākumā parādīju, pie tā ir iespējams arī tikt un nedaudz vairāk iepazīties klātienē, tuvumā arī ar mūsu zinātniekiem. Bet es jautāju jums, kas ir tas, ko jūs novēlat Latvijas zinātniekiem? Palūkosimies, kas ir galvenās lietas, kas jūsprāt viņiem būtu nepieciešams 2022. Gadā. Tātad slido, sli.do, kods 275381, un šeit ir rezultāti. Tātad vispopulārākās lietas ir patriotisms, finansējums, gandarījums, deksme, finansējums, vēlreiz iedvesma, pasaules klases algas, veiksme tai skaitā. Nu, turpat blakus arī neatlaidība, attiecības, maigums, nebirokrātija, mīlestība, autonomija, atvērtība, noturība, laime, veselība, lepnums, brīvība, atzinība, miers, prieks, karjera, piepildījums un atvērtība. Kā arī brīvība un spēka ir minējuši mūsu skatītāji un sirsnīgs paldies jums par to. Un runājot par šiem 12 zinātniekiem, kuri šogad ir iekļuvuši kalendārā Zinātne Latvijai, mēs ticam, ka ne reizi vien mēs vēl dzirdēsim par viņiem, ka pirmo reizi pasaulē, pirmo reizi Latvijā, pirmo reizi šajā zinātnes nozarē ir atklāts, kas nebijis jauns, vērtīgs, labi lietojams vai teorētiski svarīgs. Un tieši to mēs mūsu varoņiem un arī pārējiem zinātniekiem novēlam. No sirds. Es esmu Valdis Melders un man bija patiesas pagodinājums būt šodien šādā brīnišķīgā akadēmiskā sabiedrībā. Izstāde Zinātne Latvijai 2022 Latvijas Nacionālās bibliotēkas pirmajā izstāžu zālē, kas šodien bija mūsu studija, apskatām līdz 29. Janvārim LNB darba laikā zaļajā režīmā. Tiekamies!